otrā olimpiskā turnīra, otrā Latvijas spēle pret Somiju. Rezultāts pagaidām 0-0, un kopā ar mani apspriedīsim ne tikai spēli, bet arī visu, kas notiek ārpus hokeja, hokeja laukumos un arī Rīgas Dinamo. Čau, Gunča! Čau, čau! Es tev vairāk tā nestādīšu priekšā. Tu mums esi pats karstākais eksperts, kāds vien vispār kā ir redzēts. Kā man paveicies dzīvi. Jā, tā kā tu esi viszinošākais cilvēks, kas šobrīd var pateikt, kas, ko, kur notiks. Nu ko, Latvijas Somija atkal ir Covid bišķi iejaucies, jā? Kā vienmēr Rīgas Dinamo spēlētājiem Karsabam ir Covid, nu un tālāk jau atkal ir, es sapratu, ka Džeriņš nespēlē, jā. Un, bet principā pa spēli varbūt, tu Latvijas Viedrija redzēji spēli, nu pirmajā puslaikā gan diezgan liels pārsvars, bet pēc tam tā komanda kaut kā saņēmās. Varbūt tu pasaki, kā tev likās tā spēle? Nu, rezultāta ziņā, nu, bija spēles, nu, principā jau, kā saka, pēc rezultāta jau neskatās, ka tur Zviedriem būtu kaut kāds nospiedošs pārsvars bijis, bet, nu, varēja redzēt, ka Zviedri ir klasa augstāk pa Latvijas izlases, bet, runa vispār. Jā, bet Čaļa Malačs spēlēja labi, turējās, divas gols atspēlēja, tomēr no 0-3. Bet bija arī momenti pašās beigās, kur iemest. Jā, būtu mazliet paveicies, būtu varbūt overtimes bija. Viens punktiņš būtu nabatā. Nu. Nu par Rīgas Dinamo spēlētājiem, ko tu saki, tu esi apmierināts ar viņu spēli, tu tomēr seko līdz katram hokejistam. Nu, Lauris Dārziņš labi nospēlē. Karols vienlaisīt? Nu, nē, divas piespēles atdev. Jeļiseju uz golu iesit. Nu, reku, Lauris tā trauma aizgāja. Oi. Opa. Borts. Borts atvēries. Borts atvērās vaļa acit. Domāju, tas ir... A te nav aizsarga, ko te aizmugurē? Te nav? Nu, šitien te, tas kā... Nu, nē. Tur vienīgais, kas varbūt bigs, bet viņš ap stūri. Nu, diezgan neveiksmīgs. Diezgan tāds, jā. Tomēr komandas līderis, kapteinis, tā kā... Dievs dod, lai viņam viss kārtībā būtu, jo gribētos viņu vēl nākošajā sezonā redzēt uz hokeja laukumu. Uz cik gadiem viņš vēl ir gatavs? Nu... Nu tā fiziskā forma un viss. Viņš labā formā bija šo sezonu. Tu esi apmierināts ar viņu? Jā, bez šaubām. Viņš bija īsts līderis un mums Dinamo tur bija. Trīs reizes bija tāds pa 12 cilvēku traumēti. Kaut kā šitā sezona, tas bez Covid bija pa 12. Un viņš, kaut kā viņam tas gāja sacen. Nē, tev ar viņu arī kontaktēs, es spēlēs gan futbolu. Viņš ir īsts profesionāls. Nē, teikšu, viņam ir Dievu dot vecumu. Jā, viņš ir īsts profesionāls. Ok, kas vēl? Par ko tu vēl esi tā, varbūt, priecīgs, kurš labi izstāv? Balinskis labi izskatās. Es zinu, ka var pateikt, ka mums notiek pārunas, un viņš principā, viņš ir devs piekrišanu spēlēt pie mums. Ja viņš cenams Krastenberg, mēs nākošu sezonu redzēsim pie mums Rīgas Dinamo. Tā kā, nu labi, par Rīgas Dinamo mēs runāsim par tiem, kas šobrīd ir olimpiādē, ja? Varbūt pa vārtsargiem, teiksim, Punenov pirmā spēle. Tā tu varētu nokomentēt. Nu, Punenovs bez šaubām skaitās numur viens uz doto momentu. Un, jo viņš arī bez NHL, bez būtu NHL spēlētājs, bez šaubām tur Elvis būtu Mirzļikins. Nu, principā... nu, par to jau neiet runa. Tur numur viens vārtsargs mums Latvijā ir skaidrs. Bet teiksim, nu, teiksim, Punenovs kā pirmais vārtsargs attaisno sevi. Nu, bet ja, nu, ne, nu, ja viņi ieliek, nu, normāli nospēlē, nu, trīs gols ielaida. Nu, otrais gols tur, viņi, nu, nezin, tur otrā gola varēja arī nebūt. Nu, tā pa lielo normāli nospēlē. Ok, labi, aizsarg līnija. Arī trīs gols tomēr ielaisti, nu, tas nav daudz, kas būtīgi pēc Zviedriem. Nu, tagad jau...
ieņēma, tāpēc spēles Krievijas izlasē vispār ar vienu golu pietiek. Jā. Viņi spēlē mierīgi, bet viņai iemest nevar. Nu, tas ir tāds... Nu, es neteiku, ka Šveica nevar iemest. Nu, tur bija tik daudz momentu. Bet viņi jau neiemet. Tik daudz momentu. Nu, Dāņiem arī šodien bija 200% momentu, bet viņi neiemet. Krieviem jau arī daudz... Nu, es nezinu, nu, viņi labi spēlē no aizsardzības. Šon skatījos viņus ar Dāņiem. Nu, viņi patiešām... Tas mūsdienu hokejs, ka... Ot, Es, nu, es domāju, tas ir iniciators tur Gončars ir, jo nu, ļoti labi viņa aizsardzībā spēlē. Mm-hmm. Viss spēle no aizsardzības, viss pieci ir visu laiku vietās spēlē, nu, diezgan tā. Protams, gribās redzēt, ka tomēr ir Krievijas izlase, ka tur, bet viņi ir vienīgā, kas jau garantējas savu vietu pusfinālu. Nu jā, tur grupa arī tāda. Tur pārējie viens otru apspēlē, mīcās viens ar otru. Nu. Tas ir labi, ka viņi tagad varēs. Varēs vienkārši nespēlēt baigo laiku. Nu. Man liekas, ka tā spēļa praksa šobrīd ir galvenā lieta. Nu, kurš tagad skatīja? Es domāju, ka viņi tagad mierīgi varēs atslābināt, nospēlēt. Nu, mierīgi vismaz neskatīties uz aizmugurē Čehiem. Es domāju, ka tur būs, ka tā spēle būs interesanta, jo Čehiem vajag kaut ko vinnēt. Bet, principā, šitās trīs spēles... Lai gan, nu jā, viņi neko nenozīmē. Jā. Nu, vienīgais pluss ir ot, pirmai vietai, ka tu gaidi pusfinālu. Liek dienu atpūtēt, nu sanāk. Labi, vēl par šīs dienas spēli Somi. Es dzirdēju arī Harija Vītoliņa komentāru par to, ka Somi tomēr, nu, tu pasaules čempionu vinnēja bez profesionāļiem, ja? Ka viņiem tas, nu, kā saka, tās rezerves ir labas. Un varbūt pakomentē Somi komandu. Tu jau arī daudz spēlētājs dažiem skaties. Varbūt kādu var nocerpēt spēlētāju Rīgas Dinamo. Pasmāgu būs priekš mums viņš stopēt, tie, kas tur spēlē. Viņš, nu, būtu musējis dinamietis, būtu Karelēnens, jo Jaunens līdz pēdējiem turēja viņam vietu. Vienkārši viņam tā trauma, viņam pēdas lūzums bija, un viņi pat viņam zvanīja un teica, ka mēs tev turam vietu. Ja tu esi gatavs braukt, nu, brauc. Jēra pateica, ka, nu... Šeit es braukšu tikai, ja būtu gatavs patiešām spēlēt. Tā, ko es tur braukšu mocīt. Tā kā. Šajā grupā izstāst, ka nu, pagaidām nu, Latvija Slovāki ieņem savu vietu. Ot, Slovāki, kā tu var raksturot? Viņi diezgan vājāt starts. Diezgan nu, rīvs zaudē gan vieniem, gan otriem. Paskatīsimies, kāds tas vājās starts. Tā kā Latvija spēlēs, tad arī apstīsimies. Domā, jā, nu, viņi tāds skrējoši komandi. Opa, moments, Kalniņš glābi. Ceturtais trīnieks mums Mamčits aizsardzībā. Bija tāds komentārs kaut kur, ka, man liekas, ka Dzierkals to teica, ka viss četras maiņas ir labas tagad. Nu, Mūsējiem? Jā, pēc... Divas dod, lai viņas labas. Nē, nu tā ir pēc tās pirmās spēles. Kvalderi Filbu, Detroitā savulaik spēlē. A, kur viņš tagad spēlē? Somijas čempionātā. Nu, viņš bija, viņš Maņdagorskā bija. Maņdagorskā bija Metalurgā. A, Meta 81. numurs. A kā tu varētu norakstot Kalniņu vispār sezonu Zviedrijā? Nezinu, man grūti kaut ko spriest. Es spēles viņa redzēju, es neesmu tādā, ka pēc statistikas, cik es neesmu līdz tur vekšē iekšā, viņš vienmēr ir otrais vārds. Tā kā jā, tā kā es nezinu, kas tur apakšā tam visam ir, bet es kā neapstos rezultātu, kā dažreiz ielienu spēlē iekšā, viņš ir uz bankas. Nu. Varbūt kaut kas ar veselību, ja neusticās tā simtprocentīgi. Tajā viņam. Pašā jokeritā viņš tur savu vietu bija iekarot. Nu, jokeritā, jā. Nu, jokeritā, tā ir, tomēr tas ir, es uzskatu jokerit vispār pa priekškai Hell Cosmics komandu. Man patīk, kā viņa spēlē. A kas ir tas jokerit, tas varbūt pamats tādā ziņā? Vietējie spēlētāji? Nē, viņiem ļoti labi sabalansēts sastāvs. Viņiem ir pa 12-15. A kas to dara? Jari Kuri, jā. Viņš ir ģenerāla menedžers, viņš to arī dara. Viņiem ļoti daudz, viņiem katru gadu, viņi principā 3-4 gadus spēlē, cenšās tā viduvēju to sastāvu turēt. Šogad viņiem būs diezgan liels izmaiņas. Nu, viņi tur, Dāņi tur labi visu laiku turējās komandā. Kanādieši tie paši aizsargs, tur tas Grants ir Kanādas izlase arī. Mm-hmm. Jā, kā tu vispār raksturo to, ka tas NHL tagad nespēlē? Viss bēdīgi, jā, vispār, ja godīgi sakot. Tā interesi... Ka KHL nespēlē? Nē, es NHL, ka nespēlē. Ā, spēlē tā, protams, bez šaubām. Pasaules mērogi.
būtu pasaules mērogu vispār. Stomiem noraidījums. Uz Krastenbergu. Nu, kā teica Harijs, galvenā viena no, kā var vispār kaut kādu rezultātu iegūt, ir vairākuma realizācija. Jā, bez šaubām. Tā kā... Bet man patīk pret Zviedriem tās beigas, viņi tiešām labi izspēlē. Patīk, ja to viņi kā Soma akrēlu nenrāda. Nu, tie labi notēloja, ja? Vai nē? Lektornens, ja tas ir. Nē, nē. Notēloja vai nē? Nē, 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 nu ir tīrāk. Ah, jā, jā, nu, labi uzkāp, viņi tapina no Miko Lektornens. Kā viņi nopirka pa kosmisku naudu? Tagad? Vai jau? Nu, es zinu, ka viņi nopirka viņu pa 700 tūkstoši, viņi samaksāja. Klausies, nu, ot, es skatījos Krievu kanālu, nu, kas spēlēja Latvijas Zviedriju, un tur beigi interesanti peļļu sējus stāstīja. Ka Čāls, kurš vispār neviens nezināja, kas viņš tāds ir, kaut kur Latvijas čempionātā spēlē, nu, viņš, un te viņš met iekšā viņš un līders. Viņš spēlē Latvijas čempionātā, es teikšu tā, Valdi, viņš negribēja vairāk spēlēt Krievijas augstākajā līgā. Jo viņš diezgan labas sezonas tur nospēlēja, augstākajā līgā viņš bija Ķīnā, tajā Ķīnas klubā bija, un ļoti labu sezonu viņš nospēlēja Meķerskā. Vienkārši viņam plēvā rip trāpīja pa žoku, viņš salauza žoku. Un pēc augstākās līgas nolikuma ir, ka 20, no 26 gadiem 10 cilvēki tikai var spēlēt komandā augstākās līgas Krievijas. Un viņš tajā, viņi tur savējos parakstīja 10 cilvēkus, un viņu uzreiz no Kuzņēts gribēja parakstīt. Viņš teica, ka, nu, ka es nebraukšu labāk, tad kaut ko Eiropā pastīšos. Nu, pat tik, cik Eiropā tur rinda arī nestāvēja pēc viņa tā. Baigi viņš negribēja braukt pavisam maz naudu. Nu, viņš saka, smierīgi spēlēšu par Latvijas čempionu. Un viss, un pasies, Čals tagad ir, cena ir izaugusi cik nu, jā, nu, tā kā Skudra bija, es jām sezonas sākumā teicu, es saku, paņem. Nu, Skudra pateica, ka viņš jām nav vajadzīgs. Bet tam vienkārši... Tur pateicoties Rīgas Dinamo vadības uzstāja, nu, pirms čempionāta, nu, toreiz tur Bukartu, Žeriņu, Kuldu gribēja, nu, tā ka jau tā, ka tur principā rezultāti nebija, un Ilisei jau pie viena arī iekārtoja komandā, nu, Čals sev paņēma pierādīt, šogad atnāca Zubovs, iedevām viņam iespēju un viss. Bet viņš realizē, bet viņš savu iespēju jā, izmantoja, 100% uz 200%. Uz 200%. Tagad tas ir spēlētājs, kurš zina, ir Krievijā, ir Eiropā zina. Es zinu, ka ir Zviedrijā divi klubi interesējās. Nu. Kā Rīgas Dinamo, viņam ir līgums? Jā. Bet tāds garāks vai īsāks? Nu, ir uz nākošo sezonu. Ir. Viņam ir Jūs jau slēdzat uz vienu gadu, jā? Vairāk, jā. Nē, jā, daudziem ir. Daudziem jau šogad ir līgums. Tu saka, ka Ilisejevam vēl ir... Bukartam moments. Kāds ir 100% moments, bet... Bukards Daugava. Reku Daugava izlīdē ārā. Vai, ka Daugava varēja arī iesistē. Vai, ka žēl vajadzēja to pirmo iesistē. Reku labi spēlē Balinskis uz... Nu, ne, tas Freibergs. Freibergs labi nospēlē uz zilās līnijas. Nu, ko, moments bija labs? Divi momenti bija labs. Tas bija 100% moments. Vajadzēs īsti iekšā. Un... Bet tagad tu man pasaki, nu labi, tu redzēji Zviedriju, tagad redzēji Somiem. Ir... Kāda starpība ir starp Hartley izlas un Vitoli? Nu, nezinu, man grūti teikt. Nē, stils nav mainījies, nekas nav mainījies. Reku Ilisejevs vairākumā uz laukumu. Nē, vairāk, jā. Beidzē. Klausies, kā tev liekas? Ir tas kaut kas pamainījies stilā? Nu, es domāju, ka jā, bet tikai, nu, es nezinu. Nu, Hars ir, man tā liekas, bišķi savādāks. Nu. Nu, cik saka, ka viņš vairāk ļauj spēlēt hokeju. A, ko kā tas ir vairāk ļauj? Un Hartley ir vairāk... Es jau nezinu, kas to saka. Nē, nu, es varu, kā saka, tu, tas jau varu atkarīgs no tā, kas nu, to čaļi, ja nu, čaļi, to, ja to uzbrucējs kaut kāds saka, tad to, piemēram, var teikt, uzbrucējs zina, kuram viņš dod spēles laiku, nu, viņš, protams, ka teiks, ka labi tikai. Nē, nē, trenēt, arī Daugava viņš teica, kad, nu, kad brīvāk nu, atmaksē. Tāpēc, ka Daugava viņam pasaules čempionātā Hartley. Nevis, opa, oi, Kalniņš, labi. Malacs. Kalniņš glāba. Reku Hartikainens. O, šitā bagātā maiņa no Ufas. Reku jā. Hartikainens, Maninens. Man patīk, ka tie Somi tur ir ieņēmuši KHL līga kārtīgi. Reku Granlunds arī. Cik tādiem džekiem maksā tur?
Hartikainenam ir 100 ar bonusiem vieglajiem, viņam 117 miljonu rubļu. Tas kaut kur vairāk pār miljonam, jā? Sen pār miljonam, jā. Tas pie pusotra. Tas skaitās ļoti daudz, jā? Nu, tas ir, viņš ir otrajā vietā, es domāju. Nu, labi, NHL viņam nedabūt tādu naudu, jā? Protams. Vienkārši Somas nespēlētu, ka Helā, ja viņam būtu NHL piedāvājums. Sāksim, no laikam tā būs pareizi. Kādas Somas ir Somijā, principā? Maksā ko? Jā, tam vidēji, Filpulam, nu es nezinu, nu Somiem vietējiem viņi jau maksā. Es zinu, ka viņi, piemēram, Karelēnens uz Rīgu atnāca pa krieti mazāk naudu. Viņam tāpār piedāvāja, viņš no pats no Tampers ir, viņam divreiz vairāk tur piedāvā. Somijas līgā daudz vairāk piedāvā, kā Rīgas nu, Dinamo. Tas ir vadošiem Somas spēlētājiem. Tas tāpat kā Šveicē. Šveicietim izlases piedāvās nu, labāk naudu. Tā bija Smirnovs kļūda. Smirnovs kļūdījās tagad momentā. Jo vienmēr šitājās valstīs jau tā ir. Piemēram, mēs zinām, ka tāds tā kā Igauns Robi, ja viņam bija netīrējā Somijā, viņš Īvaskulē spēlēja, viņam 135 tūkstoši bija, bet viņam 50% nodoklis, vēl 5% aģentam jāmaksā, ja, nu tā pa lielo. Tajā pašā Čeripovecā, ja, viņam iedeva, viņam kopā ar bonusiem sanāk 27 miljonu rubļu. Tā ir diezgan spēcīgi nav, tas pie 300 tūkstoši. Eiro, jā. Jā. Jā, pa KHL mēs vēl parunāsim, pabeigsies šis pirmais periods. Es dabūju šitie sitie, nu šitās rips, ka pa kaklu trāpna. Ir kaut kā, tomēr, ka ir kaut kāds neaizsargāts vietas. Nu, Hiedanants, tas ir veterāns, principā, visu mūžu. Viņš Maskavas Dinamo tur nospēlē. Tagad Šveicē šogad spēlē, nepagarināja viņu līgumu. Tu arī seko līdz visu Šveici, Somijas, Zviedrijas čempionātā? Nu kā, nu, man taču interesē spēlētāji, kas... Bet tur var arī kaut ko iztiksēt? Protams, ka var. Vienkārši man ir interesanti. Daudz spēlētāji spēlē, uz kuriem mēs tur atlikām, nu, daudz uz Šveici aizgāja, jo viņiem lielāk nav tur piedāvā. Principā Šveici tagad ir labs Šveici konkurents. Šveici čempionāts, viņš ir reāli, nu, ar Rīgas Dinamo viņš var konkurēt. Labs spēlētājs, nu, vidēji, nu, vidēji spēlētājs, jā. Mūsu gadījumā pa lielo ar ārzemniekiem nedrīkst garām aizšu. Nu, par tevī mēs vēl parunāsim, ko tu esi aizšāls un ko tu neesi aizšāls garām, bet nu, pagaidām vēl 5 minūtes, vairāk pa 5 minūtēm paliek, tad Un skatāmies, kā notiek 0-0 pagaidām. Un, es tev teikšu, ļoti labi izstās Latvijas izlases. Es tev saku, man Latvijas Viedrija, ko es ieslēdzu, pirmo 0-3, paldies Dievam, 5-7, neredzēju tos 3 gols. Es domāju, nu te būs baigās sagrā. Un es biju pārsteigts, cik Latvijas izlase disciplinētu ar momentiem spēlēja. Nu tā, man patika. Un Zviedri no zonas netika ārā, brīžiem bija tā, ka viņi vienkārši sēdēja aizsardzībā. Un tas bija tā... Pārsteidzoši, parasti jau tie stiprie visu laiku spiež, kamēr iespiež kaut ko. Tā kā, nu, labi, šitie nav pirmā šķiras Soma, ja? Bet arī labi, ja? Nu, nē, Soma šitie labi. Šitie labi, ja? Te bija saruna pirma. Sarokinam prasīja, kas tad, Kanāda vai Somija, zini? Ko tu saki? Nu, es Kanādu vakar pastījos, viņi arī diezgan. Arī labi, ja? Bet, nu, tā Kjončkans Kanāda, kas tā bija? Nu, es pateikšu, šitā ir bišķi stiprāk. Bišķi stiprāk, jā. Bišķi šaumā. Ļoti solīdi izskatījās viņa vakara Vācija. Vienkārši divas galvas labāk bija pa Vāciju. Pa finālisti pagājušās olimpiādā. Jā, Vācija pagājušais, jo tas bija, man liekas, ārprātīgi, ka vienreiz izšāva, nu, kā tie vācieši izšāva, tas bija pārsteigums. Šinī te olimpiskajā turnīra, ar kāds var izšaut? Nu, mēs gan neesam redzējuši visas komandas kārtīgā. Nu, tāds Slovāki vai... Slovāki, nu, es šaubos. Ne, es piemēram. Es šaubos, ka Slovāki, nu, tur interesanti būs Latvijas skatīties, kāds līmenis ir. Nu, tā
to draudzības spēli pēdējā. Jo jāvien tas Slovāk, tad mums nebūs tik stiprs pretinieks uzreiz, ja? Nu, jo, ja mēs zaudējam, tad mums ir 0 punktu, un tad mums nāk 5. 6. vieta. 5. 6. Un tur jau nu, būs ASV vai Kanāda, nu pieņemsim, kas ir no tās grupas. Nu, Kanāda ir... Diez vai, ja? Man liekas, ka Kanāda tas būtu... Nu, ot, kaut kāda Vācija varētu ļoti mums... diezgan sūdīgs variants. Nu, Kanāda, jā, nu, Kanāda. Nē, nu, es domāju, Latvijas izlase, jūs zināt, Slovāks un dabūt, nu, kaut kādu tādu pretinieku, ar ko var spēlēt, jā? Nu, tad vismaz, ceturtdien fināls tas skaitītos ļoti augsts, ne? Nu, šabā. Atceries Sočis, jā? Tu gaidīji, ka tāds spēlē Latvija-Kanāda pirms 2-1, kad šitā, nu, ka mēs divas periodas tur mums praktiski... Jau bija iespēja, mums jau bija iespēja, baigais kaifs jau bija to, ka mēs Šveici apspēlējam. Jo Šveici jau arī parasti, nu, tā jau nav dežurējušā Latvijas komanda. Tur tā komanda bija diezgan mums Protams, labi. Nu, Gudļevskim bija, varbūt, tad ir bija Gudļevska zvaigža stunda bija. Katram tāda ir, ja? Kad tikai viņš, viņa karjera, man tā liekas, ar to arī apstājusies, ka viņam galvā Jā, bet tagad spēle. Tu man izstāsti, nu, Čals nostāja tik... Neviens tur iemest, viņam nevar visam profesu zvaigznēm 50 metiens atvairi, ja, kas vispār NHL-ā skaitās kaut kāds kosmisks cipars, ja. Un visam viņa karjera aizgāja pilnīgi uz otru pusi. Tas nu, ir domā, bet, kad... bet tu atceries to spēli vismaz. Nu, tur vismaz. Kanādieši viens otram devu tukšos vārtos bez mazvē, jo tā, ka varēja mest. Nu, labi, Hašieks, mēģināja... tas stāvēja, viņam arī nevarēja iemest šitādas visādas, viņam bija veiksma. Nu, es veiksmu, nu. Nu, zin kā, Vārtsargs jau bez veiksmas neko nevar darīt. Nu. Tur jau tā lieta. Viņš jau nevar tur, zin, viss paņemt, jo štangs var būt un viss kas var būt. Zin. Tā veiksma ir... Jā, tā kā, nu, šitie te divi olimpiskie turnīri, gan no Korejas, gan no Ķīnas, nu tādi bēdīgi pēc būtības, ja? Tas, kas bija Sočos, ja? Tas, kas bija pirms tam Vancouverā, ja? Jā, nu, tie bija ir, tāda. Tas ir pats. Es skatījos katru spēli ar tādu kaifu, nu, kad tas bija lielais hokejs, nu, ja? Tagad gaidīsim šito te Kanādas kausa kalnu, ko. Viņš būšot, es teicu, ka dzirdēju, ka Turīnā gribot rīkot kaut kādu Kanādas kausu pirms olimpiādas vai ko tagad. Nu, kad es domāju, ka tas NHL, ka neaizbrauc, tur bija tā, ka pēdējais vārds it kā būs no spēlētājiem. Ja? Nu, ka viņam tajā līgumā bija sava, nu, savstarpējā raga. Un es saprotu, viņi tādi neaizbrauc, nu, tur ļoti daudz spēlētāji neapmierinātu, ka viņi netika uz olimpiādu. Bez šaubām, tas tomēr ir tāds punkts, zini, karjeras. Jā, daudz ir tādi patrioti, citiem tas nav vajadzīgs, viņi aizbrauc, kā teikt, kā saka, viņiem ir cits dzīvē prioritātes, bet, nu, izcīnīt olimpisko, kaut gan Kanādu apspēlēt olimpiādē, nu, tagad tas nav viegli, stipro Kanādu, es domāju, tas nav vienkārši pasākums. Tikai Amerika var. Tikai Amerika, tikai Zviedri, Amerika. Zviedri var arī baigi stiprie, viņiem jau tur baigi daudz tie ārzemnieki, šausmīgi. Zviedrijā, jā. Ārprātis, kā viņam NHL-ā, tur viņi, es nezinu, viņi jau divas sastāvs izvilkt ārā. Tur. Tad tie paši Somi un Krievi kādi ir arī tur viss. Un Krieviem jau vienmēr, kaut gan Krieviem apsies, tur ir 10 vārdsarku izlikt. Viņi varētu Latvijā kādu aizdot. Teikšu, Krieviem vārdsarku skolu tomēr. Šausmīgi spēcīgi. Es, no kurienes viņi radusies? No treķiem. Bija kādreiz. Kāds 79. Gadu, tā liekas čaļa. Viņiem bija diezgan spēcīgi, jo viņi visu laiku dzīvoja tur jau tur Ukrainā hokejs, tā ka gāzās, viņi visu laiku tur Kanādā. Mēs tieši bijām, es atceros, es biju uz turnīru uz junioru aizbrauc ar 77. Gadu dzimušajiem. Un viņi tur braukāja pa tiem mini turnīriem, visu laiku spēlēja tā Harkovs komanda. Un tur viņi noskatīja zubru, un viņi nodraftēja tajā laikā. Viņam vēl tur bija pāris tādi čaļi neko. Tā kas praicis. Viņi nomedīja savā laikā Maskavas Dinamo skautu. No noticis, vai? Un uz Krieviju aizved. Starp citu, būs puslaiks, tad mēs arī uzdodiet jautājumus, tas periods būs puslaiks, kā basketbola puslaika un tā tālāk. Reku būs 4 sekundes palikt. Jā. Nu, mēs tad lēnām varam... Tad mēs normāli, nu, pēc pirmā... Nu, zin, treši, momenti bija. Mēs trīs periodus jau labi spēlējam, divas ar Zviedriem un viena ar Somiem, ja? Nu, jā. Es teikšu, ka tas arī. Nu, nav slikti. Okei, okay, nu, ko pāriesim pie Rīgas Dinamo, ja? Tev bija pārsteigums, ka viņi to čempionātu KHL atcēlt. Turpinājumu. Tev bija pārsteigums? Nu, kā tev teikt, bija pārsteigums?
Nu, es gaidīju, ka vēl nospēlēs. Nu, bet no, kā jums bija nometnē? Kā tu uzzināji? Un jūs tak, turat to spēlētājs visu? Kā jums tagad tas viss pasākums? Nu, jums tā kā zina, pasaka, nu ejiet, tak, ejiet prom vispār, ko jūs te darat? Nu, principā, tad, kad sāk atcelt spēles, nu, uz to gāja, ka, no sākuma jau teica, ka mēs pauzes laikā būtu atceltās spēles spēlēši. Mēs bijām gatavi tur ņemt juniors un spēlēt ar MHL komandām. Nu, bet vienkārši nu, pieņēma tādu lēmumu, ka, nu, jo tur patiešām Krievijā tas tur Omikrons ir, tur ir diezgan spēcīgi. Tur ir nu, nolēma, ka nespēlēs. Nu, nu, principā, es a kā? Uzskatu, naudas maksāšana un viss tāds? Jā, naudas maksāšana, tas jau garantēts viss. Vienkārši KHL atceļ un tu saņem, ja? Nē, nu kā, līguma taču garantēta. Nu jā, garantēta arī tad, ja tu nespēli. Nu, protams, tev līguma sanāk tāpat kā NHL, tev uz 82 spēles, tev uz 82 daļām sadala, nu tur ir 45, tev uz 45. Bija 56 jābūt, un tagad es sapratu, ka izlīdzinās līdz 45. Rekon. Ok, sezoni pavadīt, varbūt tu iedod savu vērtējumu, nu sāksim ar ārzemniekiem, uz kuriem tu, par kuriem tu esi apmierināts un par kuriem nē. Ko, par kuriem tu kļūdījies? Nu, kļūdījos kļūdas atzīt, tas ir tā aizspēcīga cilvēka. Kļūdījos ar Vanstrēm, pa lielo. Un uz to un ar, negaidījā, ka Čehu Vārtsaks būs. Tik vārš, ja? Nu, ne vārš, nu, vienkārši viņš uz doto momentu, es uzskatu, vārš viņš nav, bet vienkārši viņš izrādījās negatavs KHL līmenī. Pat, ja? Viņš nu, nebija gatavs tam, ka viņam būs jābūt pa glābē komandā, ka vajadzēs tīrīt tur to. Nacons, viņš izrādījās gatavs. Mm-hmm. Bija gatavs spēlēt, un Čaļi bija laimīgi, ka tāds vārdsargs ir tāda kalibra vārdsargs komandā. Jā, nu, par laukumu spēlētājiem? Pa laukumu, nu, līders, nu, tu tieši pārzemniekiem domā? Jā, tikai pagaidu nu, pārzemniekiem. Nu, es principā, nu, es gribētu. Tā negribās jau neko tādu teikt. Nu, vairāk varbūt no Šinkaru gaidīja, jo viņš tomēr pirmais rauns, viņš ir zvaigzes statusā. Tā Radils ļoti, nu, viss komandas līderis bija šitajā čempionātā. Ko tu notur, ko tu paturēsi, ko tu... Radilu, nu, Červiniem, ja nebūtu tur iegrūduši mugurā, viņi ar Nižņu Novgorodu tak spēlējām Rīgā, viņš izkrīt gandrīz uz 2 mēnešu ārā smadziņu trīc. Tomēr pirmais centrs... Paliek viņš? Jā, Červinis paliek, Radils paliek. Nu, un jauns tu lēnām jau sāc, jo tagad jau ir tas laiks, ka var parakstīt, jo tad nu, vēlāk būs kosmos cents. Oficiāli, nu jā, runāt var. Runāt. Oficiāli parakstīt var no maija. No maija. Tagad tikai. Var tikai pagarināt. Ā, nu kas ir tev pagarināt? Līdz 30. aprīlim tu var pagarināt. Nu, es varu pateikt, ka mums no ārzemniekiem Radils un Červinis pagarināt. Paliek, jā. Tātad, un kur, ar no kuriem tu šķiries? Nedrīkst teikt, ja? Nu, negribas man teikt, labi, man okay. Čaļi izlasīt. Labi, neraksti, nesaka, tev nav īsti jāsaka, ko tu... Nu, no ārzemniekiem, nu, es domāju, no Scarlett mēs šķirsimies, jo viņam tomēr trauma ir diezgan opiet, nepatīk. Ne? Ok, pa latviešiem, jā? Vārtsarga līnija tāda šķidri... Tik labi, tu tā kā biji priecīgs pirms sezonas par diviem vārdsargiem, tad vien nācās atdot, otrs pievīl. Nu, vēl viens aizbēg. Es pateikšu, kā ir. Vēl viens aizbēg. No mums, kurš tu aizbēg? Kurš tu aizbēg? Es jūkoju. Nu, tagad jau... Mums vārdsargi visi ir pa naudas kompensācijām atlaist. Skaidrs. Nē, nu mums principā vārdsarga līnija... Kad latviešu vārdsargs būs? Domāju, ka jā. Kāpēc tādu punenu nav nevar piesaistīt? Nā, viņš grib būt. Nē, es prasu tikai. Nu, viņš grib šeitē, viņš tur dzīvo, viņam tur viss kārtībā. Nu, preši kā viņa. Nē, es tikai kam prasu. Jānodāk, kam jānodīk Kalniņš. Viņam? Nu, viņa jau neizrāda nekādu gribēšanu spēlēt pie mums. Nu. Pagājušo gadu viņam bija jāspēlē KHL, nu, viņš izvēlējās veikšu naudas ziņā. Es domāju, ka viņš tur neko nezaudē, nu, spēlēšanas ziņā, un tā ir viņa izvēle. Nu, ja gribētu viņš, es domāju, ka viņa aģents jau sen būtu jau uzradies, arī viņam tas pats aģents ir, kas Karelēna. Un jau būtu kaut kādu sarunu gājus. To viņš lieliski zina. Mums tu ko? Viņš ir Čehijā, tur man tā liekas piedalās vēl kaut kādās nodarbībās. Kaut
Nu, kur ir jaunie, talantīgie vārdsargi? Amerikā. Latvieši. Amerikā. Amerikā. Nu. A, ko tu par Šilo domā? Nu, es domāju, ka Šilos pa Vankuveru domā vēl. Ja tu es saprotu, bet vispār viņš tāds... Viņam nebūtu... Nu, nezinu, man grūti spriest. Nu... Viņš ir tāds līmeņa vārdsargs, kas varētu būt pirmais vārdsargs Rīgas Dinamo. Nu, man grūti. Nē, nu, vispār. Nu, nu es nezinu, es viņu līmeni nevaru. Viņš spēlē, bet mums vārtos mēs viņus apspēlējām. Pirms sezonas turnīrā. Nu, viņš ielēja 4 gols, nu, tur 2 bija viņi. Viņam Šinkaruks tuvējās turi uzreiz un iemēt pirmo golu. Nu, malacis, nu, ka viņš tur vēl turās pie tā līmeņa, pie Vankuveres, tur AHL. Vienalga, kurš Čels, kas ir AHL, viņš līdz pēdējiem cīnīsies. Un, nu, jā, tas tāds jautājums tā kā nevietā. Nu, ja viņš gribētu spēlēt, nu, protams, ka kaut kā mēs viņu meklētu, ja viņu no viņa atteiktos. Nu, kaut ko skatīt. Tad jautājums ir, nebūs neviens Latvijas vārdsargs. Nu, kāpēc tu saki, ka nebūs? Būs labi. Nu, ir, es domāju, ka mēs ar Grigalu runāsim. Nu, es domāju, bet runāsim ar Grigalu. Viņš ir... Arī viņš Amerikā, nu, Ranciņ zina. Mēs viņu pagājušajā gadu runājām ar viņu. Nu, viņš redz Amerikā sev, nu, ko tur var izdarīt? Jā, Paistarga līnija, nu, tur bija visvairāk latvieši tādā ziņā. Viņi arī būs visvairāk. Būs Kārlis Čukst, piemēram, tagad Kovics viņu bišķiņas izšķekarējuši. Kārlis Čukst rītā uz Somibrok uzspēlē. Uzspēlē, tas ir ko? Uz Raumas Luko. Romno? Vienkārši nē, nu, aizbrauks līdz sezonas beigām uzspēlē. Ā, nu, viņam vienkārši šitiem jauniem čaļiem jau vajag praksi. Nē, nu... Spēle praksi, un tad viņš vismaz... Ir jau Somas Zviedra klubu piedāvā uzspēlēt sezonas beigām. Vēl kāds būs bez viņa, kas brauc kaut kur? Pastīsme. Kaut ko nopelna arī? Nu, kaut... tāpēc jau viņi brauc. Vēl klāt mūsu naudai kaut ko nopelnīt, kāpēc ne? Ā, nu skaidrs, labi. Ok. Tātad, kuri tad paliek no aizsargiem, kuri? Tu arī uz neatēc. Nākošo sezonu? Jā. Es domāju, bez šaubām Zīle būs. Zīle, Sotnieks, Preibergs. Čuksta? Čuksta obligāti. Četri latvieši? Ne, vairāk būs. Ozols 100%. Ozols 5, tavs mīļos. Nu, daudz būs. Nu, būs. Nu, vismaz 8-9 latvieši būs. Tik daudz? Nu, nu bez šaubām. Nu, mēs ar 12 iesim sezonā vismaz iekšā. Tas būs 12, būs 100%. No 12 būs 8, nu... Nu, tā kā, nu... Būs viens kanādietis, es zinu. Nu, labi, tos ārzemnieks tu nevar teikt, tāpēc, kad vēl pirmais mājas nav. Viņi vēl spēlē savos klubus. Jā, jā, nevar to darīt. Es vienkārši apmēram aprises, jā. Ok, tad aizsarga latviešu līnija būs baigā ierindā. Nu, no uzbrucējiem Karsums paliek? Ceru, ka jā, Lauris, ar Lauru runāju. Nu, vecie buki. Ginču vēl vajadzētu tā kā sezonu, jo viņš diezgan, es uzskatu, ka viņam viena no labākajām sezonām šos. A kas pamatā, kāpēc? Nu, nezinu. Treners pareizi izmantojās? Varbūt, jā, es domāju, Iļisējos paliek. Skaidrs, Iļisējumi jāpaliek. Jā, lai gan uz viņu ir jau arī acis uzlikuši. Pēc tam, nu... Pa lielo, nu, mēģināt... Kas ar Indrašs Bukarts, kas tagad, tur, teiksim, spēlē? Kurš Bukarts? Nu, viens jau paliek Vitkovicē. Nē, viens pa Vitkovic, viens nu, tagad... Nu, tie abi divi, viņi ir admirāli spēlētāji. Viņiem ir vēl līgums? Nē, nu, viņi tagad vēl piedara admirāli. Ko nu, jā, bet admirāls jau nekur, man liekas, ka viņam maz nav. Nekur. Nu, bet viņi viņam piedara. Jā, jā, bet un tiesības kaut... uz Bukart arī piedara admirāli. Arī, tāpat jā. Kā uz Jaku. Tu domā, viņš Jaku paturēs? Jaku piedars, nezinu. Nezinu. Nu, tu tak viss zini. Šaubos. Viņš jau tu šaubos. Znači, tad viņam jāmeklē jaunu komandas, jā? Domāju, ka jā. Nu, Indulu jau vajadzētu. Runāsim. Viņš jau tomēr mūsu spēlētājs mūsu... Runāsim, es zinu, ka viņam ir, man tā liekas, aizrunāt Šveici. Tagad. Viss grib braukt uz Šveici, tagad Kaspars Daugaviņš vilks visu uz Šveici. Varbūt. Nu, ir latviešu invāzija tur lielā. Jaunie spēlētāji, es skatos. Nu, jauno, nu, skatīsimies, ko pastīsimies, kas ar Zabusovu notiek. Mēs viņu speciāli palaidām, lai uzspēlē. Nu, vajag dot viņiem, lai viņi šitos čempionātos iespēlē. Nu, mēs, principā, iet sarunas Krastenberga apakaļ, mēs gribam uz Rīgas Dinamo. Nu, es domāju, viņš tagad... Bet tu zini, baigi interesanti kaut kad gadu vai mēs divi? Mēs Balinski gribam, ir sarunas iet, gribam apakaļ.
Klausies, zini, kas man pārsteidz, kad vēl bija Hartlejs, tad viņš baigi paslavē Krastenberg, ja? Tā nejauši, un viņš tur nekas nebija. Un apsties Čalis tā lēnām, tad viņš redzēja to viņa talantu jau? Nē, nu ko, nu viņš normāli spēlē, viņš ir vismaz no, viņš ir redzams. Viņš ir, viņš ir redzams, arī šī spēlē redzams. Viņš nedēļā sūdīgākajā čempionātā Austrijas jau 15 gols ir iemet. Tas jau ir rādītājs, ka viņš, nu, nav. Viņš zina, ko dara. Nu jā, nu tur pārējie tur bēdi ir, bēdi ielēja, zini, tur ar mūsu spēlētājiem. Nu, un it kā viņi, ka ar ko viņi sadomājušies no sevīm, es nezinu. Nu tā pa lielo tur Alpu līgi, jā. Nu, nu, nu kur viņi tā ir Alpu līgi? Jā. Nu kāda, nu jā, Latvijas virslīga, nu. Reāli tur viņi jau pazūd, zini kā. Dzierkals. Nu, viņš piedara tiesības, piedara, viņa tiesības piedara kuņluņam. Runās. Mārtiņš zina, ka mēs gribam arī viņu apgrīt. Nu, tad jau diezgan liels latviešu loks būs vispār, ja godīgi saku. Nu. Priekš izlases tas ir labi, tāpēc, ka visi čaļi... Centīsimies, centīsimies. Klausies, tad jau sanāk tā, ka tagad, nu, kā saka, tu visus tos... Tas, kas viss tur darbs notiek. Darbs notiek, un Mārtiņš zina Dzierkals, ka mums ir interesi viņu atgriezt. Vienkārši es mēģināsim kaut kā manīt to ķīniešu apakaļ, nu, to klubu apmanīt. Ķīniešu, varbūt viņi nebūs. Ķīniešu vispār nebūs? Nu, nezinu. Nu, kā Olimpiādā, 0-4 nu, daudē tikai, nu... Nu, apstīsimies. Nu, tādi jautājumi tošiņi tas nav. Nu, tu tak zini vizguņš. Nu, pašlaik tas nav mūsu kompetence. Es nē, nē, bet, jā, bet kāda cīnieši? Viņam ideja? Olimpiāda bija ideja. Nu, apstīsimies tur varbūt bez idejas. Bez idejas, bez idejas. Tas ir polieta projekts. Nē, es sapratu, jo es izlasīju nesen Krievijas presē ar vienu ekspertu, kurš teica, apriškam KHLs ir. Jā, tur daudz nesaprotu, kāpēc viņu uzbūvēja, tāpēc, ka Putins gribēja tā kā, visu tā kā NHL līdzināties, un tagad īsti nezinu, ko darīt ar viņu. Nav tāda sajūta. Nu, ja Putins, iztā... piemēram, aiziet, nomainās politiskā sistēma, nu. Jo viņš jau tomēr vēl to hokeju. Nu, tur viss nu. Tās, nu, tad nomaina viss, tas KHLs var... Nu, bet, a kā tu gribi to sistēmu nomainīt, ja viss tā valdība tā vai tā hokeja spēlē? Nē, viņa spēlēs tev stāsts no agru vai vēl. No agru vai vēl, nekas nu, ieliks citu puķinu vietā. 80. Gadā Brežņevs arī viss domāja, ka mēs mīlēsim... Ieliks citu puķinu vietā, ieliks, zin kā. Nu, un no, tu un domā, tam patiks viņš... basketbols, piemēram, Ivanovam. Nu, okay, nu, tad treku tev Ivanovam jau patīk basketbols. Nē, es tik stāstu, no, kad... Tāpēc jau... Tāpēc jau cēs kā ir... Tradīcijas jau nemainīs, no. Tradīcijas jau nemainīs. Hokej, man jau liekas, ka krieviem, nu, tas hokejs ir tā kā DNK, kā viņš krievs. Viņš ir ģenētiski. Viņš pat augstāk stāv nekā futbols. To futbolu viņi vēl kā aizausim pilnīgi debīli. Tur, nu, futbols nekad krievijā nav futbols bijis. Futbols nekad krievijā bija futbols, tāpēc, ka tur bija Ukraina, Grūzija, kaut kas no Armēnijas. Jā. Kaut kas no Kazahijas, vēl tur no Taškents. SMG. Jā, un tur bija tāda, nu, kā saka, laba izlase. Yeah. A tagad tie kripti līdzināties un spēlēt un met to naudu ārprātīgākos. Nu, labi, futbols ir biznes. Hokejā, nu basketbolā ir vēl trakāk, ja? Futbol un hokejā tas pats nevar nopelnīt neko. Nu, ja tu sagados spēlētājs, nu, nav tie transferi nav. Tu jau nevar neko pārdot. Nu, ko tu, kurš tev pirks to? Cibuļs, kas reku paliek uz nākošo sezonu. Reku cibuļi ieraudzi. Nu, redz, tu jau tādī garējā, kur tev tas garais saraksts? Nu, tāpēc tas, tev saka... Vēl cārā to lapē. Vēl cārā to lapē. Principā, nu, visu laiku jau mēs, principā, jāstrādā jau ir tā kā Latvijas izlases labā un mēģinām visu, piemēram, esi pābulu interesējos, jā. Par Rodrigo. Jā, bet viņam vēl ir uz gads, gadu līgums, jā. Nē, nu Rodrigo ar to, ko viņš tur Zviedrijā pelna, mēs jau varētu samaksāt. Jā, bet man patīk tas, kā viņš tur spēlē. Viņš labi spēlē. Teikšu, ka viņš jau vēl arī, es tā domāju, ka viņam jau vēl galvā tomēr NHL. Nu, tu zini, mums, es pa basketbolu runā, redz, tīm jau 30 gadi, jā, viņam vēl galva NBA, un viņš tur spēlē G līgā, kur jāspēlē jaunajiem, jā? Nu, jā, tagad jau viņam ir vēl viena galva, pa kur jātūpā. Nu, tās galvas, tās jau ir īpašas galvas, jā, tur, kas jauns, un privātā dzīve pilns katreiz ar viņa. Hokejā nav tik trakā, kā tagad basketbolā, paņemot dāmas, var kļūt baigi populārs. Gabals, ja mani nenapspēlēja...
iemetienā, vinnēja iemetienā. Jā, tā kā mēs redzam, bet vispār vēl viena lieta, kas ir, nu, kad, nu, teiksim, ja mēs skatāmies NHL virzienā, mēs redzam, ka tur, nu, Elvim iet kā pa kalniem, Girgensons vispār nespēlē, jā, Bļugers ir ārā, nu, tam baigi nepaveicās. Jā, es redzu. Žokli tur, pret bortu viņi ielika, es redzēju to momentu, un pat divas minūtes neiedēl. Nu, vienīgais, kas spridzina, ir Balcers šobrīd. Viņš jau arī traumu bija. Mēs bija, bet viņš no baigi ienāca. Un tur vispār Šarks sāk labi spēlēt, un Balcers kaut kā, nu, ja es to godīgi sakot, viņš tik bija vienu brīdi, domāju, jo viņš spēlēs te Eiropā kaut kur čeki, ne tenī spēlēs nu, šeit vai viņi, kaut kur. Viņi tā vai tā, oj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 
gājām, tad nekas nenotika. Vislielākais pārbaudījums būs, nedod Dievs, mūsējiem norēdījums būs, jo Somi ir... Droši vien arī treneri pateikuši, ka labāk nenoraidīties. Tas ir tā kā Jokerits mūsdien. Bet man liekas, ka krievi baigi Somiem klienti vienmēr bijuši. Viņi jā, nekād nevar. Regulāri, un tas jau psiholoģiski, saprot? Sočos tas jau psiholoģiski tagad. Visos čempionātos. Jā, viņi apspēlē. Kādreiz krieviem bija čehi? Nu, padomu laikā, es atceros, viņi nevarēja čehus apspēlēt. Jā, tagad čehi. Čehus dviedras nevarēja, čehi, un dviedri nevarēja krievi. Jā, tagad čehi ir krieviem ručinīgi. Joj, nu, es nezinu, manas Čehijā hokejs iet uz leju, jā. Čehijā? Jā, kopumā. Nu, kādreiz, nu, tāda jāgru nav, nu, labi, Pastarņaks tur ir vēl kas, bet, nu, pieņemsim. Nē, nu, viņi saprot, kur ir tā konflikta ir Čehi, viņi līdz pēdējiem mēģinās spēlēt citās līgās tikai ne Čehi. A kas, kāpēc? Nu, tāpēc, tu tikai Jāgars spēlē. Tāpēc, ka, nu, Jāgars, tāpēc, ka tas ir viņa biznes. Jā, nē, nu, viņa klubs, viņš jau tiesas tāpēc, nevar aiziet. Tāpēc, palielo, nu, es, nu, runāju, jo no Čehijas čempionāta, principā, izlūcē tik no iespēja. Pat tik trakajā. Jā. Tā kā no mūsu virslīgas, jā? Nu, labi, viņiem tur vismaz naudu maksā tajā Čehijas čempionātā. Nu, labi, viņi liela valsts. Viņiem jā, viņiem tur bizness ir un... Bet tā pa lielo, es zinu, ka Radilu runāja ar Čerinu, no, tāpēc. Bet baigi īpatnē, Čehijā tā tādas tradīcijas ir, un arī vat, ir tie sporta funkcionāri, ja, hokeja funkcionāri, vienkārši nedomā. Ja. Tāpēc arī tie talanti nav, ja, ja piemēram, KHL-ā tu gribi vai negribi, ja, ja tur mači notiek, tie jaunie jau velkās līdzi. Nu, pasties, tie vārds, cik viņi tos hokejisti sagatavot? Nē, nu viņiem Čehijā ir tā, ka viņi pie vārda KHL, viņi uzreiz, viņi to uztvara baigo, jo Čehi vecā paudze tur ir tāda naudas apelnījuši. Viņi staigā, viņiem visu dzīvē izdevīja. Ā, KHL-ā, jā? Jā. Viņi ir aizcēruši tur, nu, mūsējie, tā, ka tur aizbrauc, man reku, es te Ralfs Freibergs stāst, tur, piemēram, tas Blaķaks aizsargs, jā. Viņš šitajā te UFA spēlē. Daudzus gadus nospēl, viņš tajos gados, ka tur maksā. Tur... Pa Limak viņam katreiz, jā? Limaks, tur Limak viņam tikai līgums sākā. Tur prēmijās dev, tur visus dev. Nu... Tagad tās naudas ir mazāk? Reku Zīļuks, nākošu sezonu būs. Te rakstīts, man cilvēks teica, kāpēc nav pagarināts līgums ar Zīļuku? Kāpēc nav pagarināts? Būs uz divu gadu. Būs, jā? Būs, okay, būs. Jā. Ne, vienkārši viņš sezonas tagad beigas nospēlēs ar Ebro. Izteica vēl mūsu... Obrero, jā, kopā. Obrero pie Rodrigo, jā. Oi, tu jau tu klausies, ir labs kontakts ar visām šitām līgām, kur tu var šitos čaļus, kā saka, viņiem ir tik labs reitings, ka no, ņem Zviedra līga. Es tev pateikšu vairāk, negrib ārzemnieku vairāk, baigi neraujās uz Eiropu, no Kanānu pār okeānam braukt šeit. Vairāk visu? AHL? Nu, jā, nu viņi labāk tur, jo līdzvērtīgi nav. Tur, ja dod, viņi līdz pēdējiem tur spēlē. A tagad dod līdzvērtīgi nav. Mm-hmm. Nu, pagaidām redz tādu miermīlīgu spēles stiliņš, jā. Skaidrs, ka viss iestas pirmam golam, jā. Mm-hmm. Bet baigi maz met iekšā vispār. Mēs, vispār, reku, ojojo. Nē, nu, Krijo, tas bija vispār pārsteigums. Divreiz pa 1-0, nu labi, viņiem ir otro tukšos vārtos, bet principā... Nu, es Krikunovs labi izteicās pret Šveici, ka spēlē, viņš saka, nu, nogi uņisļi, kā viņš teica. Tas bija tāds, tā kā, kas... Nē, nu, aizdēst, nogi uņisļi, tas ir, ka tu no ko kurienes mūc un izdodās jā, tev bet, nu, kad Šveica... Nogi uņisļi, ka Šveics neiesīt, tur viņiem bija, jā, tur 2-3, nu, tur čals neielika tukšos, patālo štangu trāpīja.
Tu zini, ja kādreiz es teiktu, nu kādreiz tas bija. Ar Šveici, bet ar krieviem. Oi, Antīvu. Kad ar krieva Šveici, zini, tur kaut kāda līdzīgas komandas būs, tad tas zini. Šveici tagad ir Šveici par... skaitās top komanda. Nu, top izlases. Jau. Viņi kādreiz viņi nebija. Viņi sen skaitās. Jau. Nu, nav sen. Nu, ir. Šveici. Bet apties, kas tur NHL-ā, cik tur šveicieši ir? Nu, pilns ir. A Dāņu, cik ir kāda līga tur vispār? Dāņu jau arī pilns. Bet Šveicē līga, spēlētāji, no, attīstība. Jā, tā kā, nu, viņam ir, viņa kā lielvalsts, kā krievi. Tā ir, kam ir nav, tas sūta muzika. Nu, jā, redz, kādreiz bija lielais sešinieks, jā, tagad jau ir lielais septītnieks. Nu, Vācija? Vācija nav tomēr, jā. Vācija netiek līdz Šveicē. Kaut gan izlases kontekstā, viņam nav neviens draizaitls. Tā skatos, sajauktas maiņas ir jābūs ielikts vidū, jā. Ar ko? Ā, Laura nav. Laurs. Laura nav un abūs. Nu, klausies, tas būs baigais vispār. Nu, davai, jāmet. Daugav. Kā teica šitas, jāmet pa vārtiem, ja? Mani nens. Op! Nevar iemest, tu malē tas kalniņš, malē. Lektanens met. Jā, bet zin kā, tie somi zin, ka viņi stiprāk. Un zin kā, nu, viņi vakardien izgāja cauri tiem Slovākiem pārgāja pāri. Jā, un viņi pārāk viegli viņi tos gols samēt iekšā. Slovāki tomēr viņi to hokeju spēlē tā kā draudzības spēlē, vai tā kā Latvija to draudzības spēle spēlē. Zin, tāda bezgalvaina skriešana bija Slovāki izpildījumā, tikai viņiem sakrit viss vārtos, zin, mūsē. Tā kā tur 2-6 mūsē zaudē. Oi. Klausies, kāda ir Znarok loma man prasta cilvēki izlasē? Viņš tur ir? Kurā šitie? Jā, jaunajā. Jā. Nav. Latvijas? Es domāju, Krievijas izlasē. Un viņš bija junior izlasē. Nē, bet tagad viņš tā teica, nu, ka viņš... Nav. No sākuma viņš bija galvenais treners. Tad viņa, tad, nē, nu, presē parāk. Tur galvenais treners ir mans šoms. Žamnovs. Ļoka Žamnovs, jā. Klausies. Kurš man šodien uzrakstīja, pateica, ka... Kas ir? Necenzēti izlomāja komandu. Nu jā, viņš neapmierināts, jā? Nu, protams. Bet Komsomolskī pravdā bija rakstīts tāds raksts, kurā Žamnovs ir pieslēdzis astrologus pie starta. Ko tu zini par šito? Man viņš neko nav teikt. Nē, es tev speciāli gribēju tev paprast. Nē, nezinu, uzprast... kas te tur pa astrologi ir, tas Malahovs Vovk. Nē, nezinu, baigais tu uzprast viņam, kad Krievijas presē parādīja, zinu, kas pa astrologu. Kurš... Ticiet man, tur Krievijas izlasē pārāk daudz skauģi apkārt ir, un pārāk daudz gudrinieku ir visā. Tur, ir pā... jā. Tur visi zina, kā spēlēt, tikai tā, ka vajag, tad nekas nesenāk. Un otru, kur tā lielākā bēda ir. Nu... Ka spiediens katrs, viņiem ir nenormāls. Nu, tur jau tā lieta, un man patīk, ka Ļoha tam visam iziet vienkārši cauri, nu, vēl tā, tur sev vispār, uz viņu patīkam pastīties, viņam negram paniks, nu. Bet Latvijas spēlē tādu mūzenīgu hokeju. Tur kā, zin kā, Krievijā katrs tāpat kā, nu, te divāni eksperti, nu, tādi paši Krievijā. Kurš ir tuvāk tur augšā, nu, tur tur viss. Ževņikov, Ševčenko, nu tie, ževa, tur, tie tur pļūtība. Nu, es... nu Ševčenko, nu... Nē, es tev saku, es... Nu, tur jau tā lieta. Kad, piemēram, nu, viņiem kāds maksā par to, ka viņi, vai viņi vienkārši idioti ir? Laikam otrais variants ir... Tuvāk, jā? Tuvāks. Un... Jo, un, bet kas ir trakākais, ka viņi visur publicē? Saprot, nu, bet... Normāli tev... teksts... Nu jā, bet viņi, jo idiotiskāks tas komentārs. Nu, bet, nu kā publicē? Viņš to Hartlī katreiz piemin Hartlī. Jā, tāpēc, ka viņam Hartlīs pateica, kas tu tāds esi? Ko tu esi dzīvē sasniedz? Divkārtais Olimpiskais čempions. Nē, nu, Hartlīs saka, ko es, piemēram, es Olimpiādu vienējis, NHL, tur Stenlinkals, tu ko tu esi, tu uzrakstīsi kaut kādu muļķību. Nu, un tur jau sanāca tas skandāls, tāpēc jau viņš tagad apdirš to Bobu visu laiku. Nu jā, bet tu visu to saprot, visu to pieredzi. Ševčenko, nu, Ševčenko pa lielo nav taistība. Zin kā, nu, tu taču saprot mediju biznesu. Mums te ir opā uzreiz, kā mēs ar tevi? Mēs tagad pasēdēsim ar tevi, papļāpāsim, un pēc tam kaut kāds rakstnieks tur sporta ziņās kaut kādās sāks mētāt visu šito te... Sāks vilkt ārā citātus no mūsu ar tevi savu. Nu, no tevis citātus var izsakt veco grāmatu. Nu, tur jau tā lieta, jo... Paši jau viņi interviju paņemt nevar, zini, ne katram to ar kādu runās pa telefonu, zini kā. Nu, un pēc tam sāk kropļot tos vārdus, zini kā. Vēl kārā visādas teiktas.
Galvenais, ka tu nemaz nezini, kas viņi tādi ir. Zini, un ir viņi tādi vai nav tādi. O, tie visi starpība. Lieku mūsēm traumu. Klausies, ko tu, kā tu nokomentēji? Daugavam. O, Daugavam. Akal, bet plecs vai kas? Pasies, diezgan Harim Džīms tāds. Nobijies. Nu, tu zini, ja divi līderi iziet ārā. Tu zini, vecums var nenāk viens. Es tev pateikšu, zini, jo tu vecāks esi, jo tās traumas... Nu, jo grūtāk sev to ķermeni ir nestandarta situācijās jā, noturēt, jā. Jā. Kas ir? Kājas, rokas, kas ir? Varbūt, moment vajag vai varbūt, parādu. Varbūt vajag. Plecs, varbūt roka. Galvenais, lai pieceļās un slido. Tā normāli. Bet nu viņš ir dzels. Kaspars ir dzels. Vienmēr ir bijis. Nu, zini, es tev teikšu, es... Nu, tu jau zini, ka hokejā... Nevar mīkstēs spēlēt. Nu, tur jau tā lieta. Tur, paskaties, viņš jau apsēdā. Nu, ko darīt? Likās, ka viņš vispār ir caura viņu. Lai parāda momentu. Akal muguri. Akal sāns. Jau kas te notiek ar sāniem? Diviem sāniem aiziet. Ā, nu skatīsies, jā, viņi? Nav tā kā basketbolā. Nu, es domāju, nesti. Tu zini, basketbolā skatās, ja ir kaut kāds kontakts. Un trauma ir, viņi skatās, un tad dod arī, dod sodas, jā. Tu viņi parādīs. Nu, tu zini, kas man patīk, ka tagad tā, nu, tie video, jā, nu... Nu, reku atkārtams. Nu, pastīsim, jā. Pasties, iedev iekšā. O! Jā, viņi saskrējās. Jā, bet ar elkoni, ar elkoni. Da, viņi tur saskrējās. Viņi. Nu, jā, bet viņš jau, tas tā neredzēja. Daugavs šī tas redzēja. Nu, redzēja, būtu kaut kas te jau iedot divī. Bet elkons bija, man liekas. Elkonīts. Nu, šitas... Jā, normāli. Malec, Kaspars. Ja špļaudās, neš normāli. Vēl var paspļaudīt. Malec, Kaspars, tādā ziņā, jā. Klausies, tagad pa Krieviju runājot, nu, mēs jau tagad visi redzam, kas notiek ar to Valijevu, jā, to daļslidotāju, ka viņi pieķēra to dopingu, jā. Nu, tagad, tu nezini šitas. Kā daļslidošanā var būt dopings? Nē, pagaidi. Nu, ir normatīvs. Tu iespļauj vai tur iečurā vienalga ko, un tev tanī pudelītē ir dopings. Tas ir pārkāpums, un tev dirs, sabiet, 15 gadu meitenei dopings. Ja? Tu iedomājies, tā bija seja, visa seja, Krievijas seja, visa komandas seja, jo viņi bija nu, super zvaigzni tanī savā sieviešu. Nu, jā, jā. Un tagad šitāds skandāls atkal. Tā neveiks, tas ir tāds, nu, un tagad ir, es domāju, tāda burbuļošanās tur notiek iekšē. Hokeja ir dopings? Krievijā. Da man tā liek, nu, dopinga pārbaudes? Jā, jā. Ir, jā. Ir, jā. Bet kā bija kādreiz un tagad ar to viņa, nu, viņa tā kā bišķi noraustījušies ir vairāk? Lai... No kā, nu, principā, no, ko tu tajā dopingā, nu, es nezinu, es nezinu. Kā var... Es kā nevar... daļslidotāji būt vai nebūt dopings? Tāpēc, ka viņi lec četras šitos te riņķi. No, ko tu domā, viņi dēļ dopinga lecos četras? Nu, nezinu, nu, kaut kā tur bija trauma varbūt, vai vēl kaut kas, vai tur vēl kaut kādas problēmas. Ja tu lieto dopingu, tad tu vispār no savu grozmu esi visu laiku iekšā. Nē, vienkārši, nē, nu, tad zin, kad dopingu lieto? Nu, šitām te vistām, kam, nu, kam, doklim, doklijām, jā, jā. Kam vajag bišķiņ mutkuļu maz dabūt. Nu, problēma ir tad, kad dopingu lieto? Tad, kad tu, ne jau tad, kad tu esi formā un tad, kad tu pēc traumas. Es saprotu, dopingu vajag slēpotāji. Ne tikai. Bo... Viņam, nu, kur ir Norvēģi tagad slēpotāji? Viss beidzās, jā, pēkšņi. Nu, kāpēc? Kā asmatīķi beidzās tā viss? Nē, nu kāpēc viņam tur medaļas viens pēc otrē? Biatlonā un slēpošanā, nu tā. Nē, nu paklausies, nu tā kā Rīja šitenī te svarcelšanā tā neviens. Nu jā, nu, tur jau, man liekas, bez šaubām tur. Vai lods grūdē kā Janka, nelaidz bojās stāstīt, tas bija ārprāt, paņiem. Nu kāds daļslidošanā, lai. Nu. Nu jā, bet saprot, tas ir fakts un Krievijas tā reputācija, nu tur tagad viņiem neies vien. Kad nekad, nu kad, vot tā pa lielo, nu kad tagad Krievijai reputācija. Nu, nekādu. Viņiem nekādu nu, reputāciju. Nu, viņiem viņš, nu, viņi jau tā bija nolikt. Nu, līdz zemē, jā. Nu, nu, labi, bet zelta noņems tagad, jā, viens, vēl viens zelta noņems, tālāk to vēl jau nepielaidīs, kur ir vēl viens zelta, divi zelta deļ šitā. Nu, tas ir baigais vispār trieciens, es domāju, kopējais trieciens. Tāds.
Nu, nesaka, ka tas nav nekas. Nu, protams, ka... Nu, ja domājies, Latvijas izlasē, tad kādam tagad kaut kur atrast, tad viņi te apēst dzīvi vienkārši un sadalīt pa gabaliņiem viņu vispār. Latvijas izlasē, tu domā... Krievijas prezidenta preses sekretārs pasaka, mēs viņu aizsargāsim. Saprot, tādā ziņā, nu, viņi jau nevar propagandu atļaut, bet mums te, zina, apēst cilvēku pa brīvu, zina. No šitā, jā. Par to jau iet runa, tā kā, nu, tāpēc cilvēki arī baidās un tā tālāk. Nu, kas būs Dinamo treners nākamā sezonā? Nezinu. Meklējam, domājam. O, tātad... Domājam. Vēl nav treners. Kad plānots paziņot? Nu, nezinu. Nu, skatāmies, kas ir no piedāvājuma kādā. Nu, gribētos kaut ko līdzīgu. Oleg. Tu jau pagājušies pateici pa Oļegu? Pa Znaroku? Jā. Man tā liekas, viņš aizmirs, ka mēs viņu runājam. Viņš jau aizmirs. Kas tev viņam ir? Nu, es nezinu. Nu, negribas vairāk trenēt? Da, nē. Nu, šum gribas, ka negribas. Vai kā posts ir svarīgs? Saudabīgs. A kā posts ir svarīgs? Nu, bez šaubām arī tas. Nu, kad tā saruna bija? Ne, bet viņš viens ir no kandidātiem? Ko tu gribētu? Nu, jūs taču lieliski saprotat, ka viņš nenāk. Ā, nu viss tad. Nu, tas taču ir. Kādēļ tu biji tāds optimistiskāks? Nē, nu kā, nu... Tu, principā, jo pagājušā reize tā, ka bija... Tas bija necelnīts tajai sarunai, zin kā. Ja jau cilvēks, nu, rautos teikt, nu, davai, kas mums tur ar to darbu, vismaz interesētos, zin kā, nu... Pēc šā junioru turnīra, nu, laikam viņam tas nav aktuāli. Nu, bet kur tad viņš ir? Mēs aizmirstām. Kur viņš vispār? Pie meitas. Nu, viņš tur, tur jau ir... Es ar viņu runāju, te mēs bijām Latvijas čempionāta spēlē, sēdējām Olimps spēlē Liepāja, mēs ar viņu pļāpājām. Nu, neizskanēja nekāda gribēšanas strādāt Rīgas Dinamo. Nu, tas ir viens. Nebija. Tad viņš uz Rangers? Vai kaut kādu asistentu? Tāpēc. Nu, cilvēks angļu valodu nezinu. Nu, gan jau pa Nārins iemācīs. Pa Nārins? Meita iemācīs, pasēdēs. Jā, tā beidz. Nu. Es jau domāju, ka, nu, davai sagaidīsim olimpiskās spēles beigas. Un, es sapratu. Kā tur sanāks? Es sapratu. Redzēsim, es sapratu, ka... Kas tur, kur strādā? Tā jau Kiro Lipmana stratēģija pareizi. Nu, kad izlases trenerim jābūt Dinamo Rīgas trenerim. Nu... A Kirovs Lipmans, nu, viņam nē, vienīgais, nu... ka viņš ir federācijas prezidents bijis. Nē, nu... Es viņu nekad neesmu uzskatījis pa hokeja speciālistu. Nē, pagaidi, es nerunāju pa viņu, bet, nu, vai tas nav pareizi, kad, nu, es nerunāju pa kārt tagad, es runāju vispār. Ja, kad, ja labs treners, kāpēc viņš nevar būt Rīgas Dinamo un izlases treners, tas tomēr... Es gan labāk gribētu... Nu, atsevišķi, ja? Es negribu. Negribu, bet... Nu, kā... Es negribu par šo jautājumu vispār diskutēt. Ā, tu esi... Tev Latvijas... Nu, priekš kam, nu, tu nu, zin kā. Te kaut ko pateiks, tur uzreiz sagriezīs to kājām. Nu, labi, viss, tu, man patīk tavs atbildes. Tu esi palicis demokrāts. Nes demokrāts, tu esi palicis tāds, nu, ne tik tieši, pareiz, kā kādreiz. Visādi antiņi pēc tam nolaist mūs ar tev starumu. Kā, paņēm Kalniņš jau. Bija šajā nolūz metiens, Janka Malacis, droši savu, neko liekt nedara. Un čaļiem arī aizturgi. Es to teikšu foršu šitie, mūs te ja nemaz nedod, viņiem mēs pa vārtiem baigi. Reku šitie maiņi. Liek maiņus, maiņus virsū, zin kā otrais puslaiks, redzēj, nedod musējiem mainīties. Reku, vēl iznāca piektais. Nu, nav, redzēj. Sāk turēt musējiem, nedod mainīties. Tagad galvenais nenoraidīties. O, atkal bija tāds viltīgs metiens. Redz, nevarēja izmest ārā. O, jo. Antili, reku, opā. Antili tuvajā metri. Nu, beidzot, ir samainīsies viss. Ā, nevar tālajā samainīties tik. Nu, tur jau tā, es tev saku, liek maiņu uz maiņu virsū. Nu, nē, nomainījās. Gudri tie somi ir. Nē, nu, visi jau tādi ir. Visi jau tādi taisi. Visi jau liek otrajā puslaikā, tā ka tālais burts un mūsē Daugavu. Davai, kāds par! Oj, tu! Nu! Ai. Viņš labi metis, starp citu, bija labs metiens. Tālajā stūrī lidinā. Nē, viņš... Nu, redz, jau aizmirst, ka trauma bija. Nu, nu, zin kā, tas titiens sākumā bija diezgan nepatīkams, ja tev tu esi mierīgā stāvoklī brauc. Un... Jā, es tak teicu, Elkons bija. Elkons, es redzēju.
Guņš, tu neaizstāv savējos. Nu, man kādu savējos? Nu, Šomis? Kad, nē, Kaspar. Ā. Kad neiedev 15. Es domāju, tu uz mani brauc visu. Es tev nebraucu, es tagad, Kaspar, es tev uzreiz tev kalkonis. Tikai parbūt, ja iedod 5+2. Es nezinu, drīkst ar elkoni iet šitā virsmā? Nu, nē. Kur ar elkoni jau nevar nevienā sporta veidā iet. Nu, es tev prasu, es domāju, ka tu... Vienīgais tējās MMA, tā kā ar visu var dod pa ķobi. Labi, nu tad vēnām cilvēki interesēs, vai vispār nākošu sezonu būs Rīgas Dinamo, ja treners nav. Es domāju, ka jā. Gainiem atradīsim treneru. Tu esi apmierināts ar to, ko, teiksim, kā tas darbs notiek tagad pie jaunā ģenerāla menedžera? Pie Edgara, jā. Jā. Ar ko viss ir samainījies, teiksim? Nu, kad bija sējais un viss tā kompānija, tur bija visādi ģenerāla menedžera čupām un tā tālāk. Kāpēc šupām sējas jau bija ģenerāli? Nē, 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 bet vispār, ko ir samainījies, piemēram, Edgars, kad ir un tagad ir? Nu, teiksim, kas bija? Nē, nu, mēs... Bišķi profesionālāk tas viss pasākums? Nu, viss tā kā solidāk tā, viss tādas jautājumas, ļoti daudz jautājumu ir, kuras Edgars mēģina risināt viņus. Tā kā lietas iet un redz, žēl, ka tie skatītāji nevar jau. Nu, jā, nu, baigi daudz tādas problēmas ir, ar kurām vod vajag. Vod, bez skatītājiem es pat 2-1 liek mūsējai iekrita. Opa, jai, piedeva malači. Bet, nu, arī redzēk, pareizi jau Vitoliņš teica, viņš tiek nedrīkst videās zonās daudēt ripa. Nevar, jā. Tas ar somiem, tas ir nav. Uz zilajām līnijām tas saucās nedrīkst. Tas ir nav variants, ja? Ar vienalga, kur komandu. Uz zilās līnijas, kur uz savējās, reku akal redz zilā. Jā. Nu, tas, tā ir jā videā zona. Uz zilajām līnijām nedrīkst ripas zaudēt. Tas ir viens no hokeja likumiem. Tā, nu, vēl viens jautājums. Dzelzceļa kausa augustā būs? Būs ne dzelzceļa kausa, bet būs. Būs Rimi kausa. Es tā dzirdēju. Nu, kaut kāds kausa būs Rīgā turnīrs, jā. Mēs, nu, grib taisīt vadību. Grib, nu jā, nu turnīrs vajag. Mums vajag draudzības spēles, jo mēs šitajā sezonā, mums pa lielo, mēs iegājām sezonā, un cik mums jau nebija nemaz to spēļu draudzības. Mēs uz tiem pašiem jau vienīgo, ko sarunājām, tur jokerit, jā. Mēs nepilnā sastāvā daļa olimpiskās atlases turnīru spēlējām. Mēs sanāca, ka mēs principā kopā sanācām sastāvā tikai viena spēle Latvijas izlases uzspēlē. Ojojojojoj, tūkstos! Nebija, tam kļūtas pieturē. No tad kļūtas pieturē viņam tāpēc. Atkal mājiņa nevar, kļūtas pazaudēt. Granulons reku. Oju nomet Hartikainenam. Ko viņi tur? Reku Ufas bandi iznāca ārā. Jā, un vēl Reku bez viena. Reku Kemilainens no Viķis. Bet viens bez rips vēl, bez kļuškas vēl. O, izmet ārā. Iemetiens būtu. Pārmetiens. Karas laikam tur 30. Karas toņi, es domāju, 30 sekundes paņem. Nu ka? Prasa Reku var, nevar. 30 sekundes vienkārši. Klausies, ir kāds virslīgā čals, kas varētu papildināt Rīgas Dinamo? Tu tak skaties olimpu ar to liepu? Nu, es ne tikai olimpu skatās. Nē, es saku, vispār ir tāds iļas ejos divu, piemēram. Nē. Nav, ja? Tas jau bija tāds brīnums, ka viņu... Da nebija brīnums. Nē, viņš kā brīnums, kas man nav. Man iļas ejos ir visu mūžu acīs izdaudz. Tā kā Aivars meistars apmēram tāds, ja? Un kā? Atpēc Aivars kāds nu, bija? Protams, ka atceros. Kāds viņš bija talants vispēr? Vienkārši... Tikai no... garšoja, ja, vai, ja? Nu, ko darīt? Tajā laikā visiem garšoja. Nē, Aivars, nē. Aivars, es tev teikšu toreiz... Helmut līmenī bija, ja? Nē, nu Aivars... Nu, tā ir stākuma periodā. Oj, akal piedevu mūsējiem. Kam tas bija? Granlundam? Nē, ne Granlundam, reko. Filpulu netrāpīja. Filpulu par ipu netrāpīja. Viņi tagad sāk kaut veicās. Kādās... Mūsējiem veicās, es teikšu, kā ir. Nu, bet malā. Kādreiz arī stipriem jāpārāk? Veicās stiprākiem. Zini, kā saka. Ja mūsējiem veicās, tad veicās stiprākiem. Reku, Filpulu akal pie akal redz sēdin vienu maiņu uz otras liek virsū. Jā, baigi interesanti. Nedod mūsējiem. Viņi speciāli to dara, lai tā kā... Nu, jā, reku maču. Izpumpēto maiņu. Jā, redz, šitie var pa vienam tūņies mainīties. Filpu un metu. Ārprāts, kāds ir momenti. Ir nos. Un labi, beidzot no zonas izies. Nos, jo tagad var nomāja, ka Eļisējs. Nu, tu vēl met... Viņam ir labs tas kisķevot, jā? Eļis labi metā.
Viņam kam kādreiz ir. Bija labākais tur Kišķevoja? Helmutam bija labs, jā? Helmuta zvaigna. Es zinu, kad, kad tur vajag... Atkal viņi tur kombinē. Hiedernens metlē pieliek klāt. Bet tas... Jā, kāds ir malots. Nu, Soma sāk sēsties. Jā. Mocēja sāk bet šī pusē viņiem ir tā. Bet labi, ka vēl nav norēdījumi. Nākušajā periodā būs vieglāk. Nebūs tā... Jā. Es saku, galvenais ar Somiem nenorēdīt. Ja mēs nenorēdīsimies, tad ir iespējas. Bet Somi jau ir tie, es atceros, viņi Krievs 1-0, 2-0 vinnē, viņi jau arī tādi, kas nu, ar paši mūsējiem, nejalai. Jo viņi tā nespēlē, viņi Krieviem spēlē kāds, savādāk. Nu, kāds putniņš varētu ielidot, nu? Atkal labi metieni. Nē, Abols, nu, vismaz ir metieni, jā, tas jau. Abols divās maiņās skatos spēlē, centrā. Jā, dragā divās maiņās. Guņš tev prasa, vai tu esi apmierināts ar vārdsargu treneru Lūsiņu? Jā, bez šaubā. Ar ko? Labi strādā. Auklējās ar tiem vārdsargiem Maločiks. Jā? Jā, viņš bez šaubām. No kurienes viņam skola tāda? Nu, viņš fanāts ir. Es pateikšu, kā ir, viņš fanātiski strādā. Un to, ka viņš no Macona uztaisīja vārdsargu, es uzskatu, ka tur Lūsiņam paldies jāsaka. Te viens man priecīgs par to, ka es šodien izskatos pilnīgi nomierinājis pēc vakardien NBA trade deadline. Mums arī bija vakar pārraidi, un tur jau 10 minūtes pirms gribējām viss aiziet tā kā prom, bet uzreiz bams. Nu, zini, man, es nekad neesmu Lukas Dončiča fans bijis, un nepatīk man tie serbi, zini, no pieredzes, ne serbs, viņš slovēns, bet nu, visi tie serbi gājieni viņiem ir. Ir, un tad mēs tur, es tā speciāli uzkurinājāmies, nu, mums aizgāja jautri, bija pat līdz 700 skatītāji, bija laivā skatījās, jo izrādās, kā ka... jūs vārāties, jā? Nē, jā, mēs tur vārējām, mums bija ļoti interesants tas vispār formāts, un viņš ir šovs, man pat Dzintars Drēbergs atsūtīja, viņš saka, nu, jums tur kārtīgs šovs bija, te jau, zinām, mēs jau tagad mierīgi, nu, iesitīs mūsējot, mēs te sāksim atkal laurot, jā, zin kā, emocijas jūs dod, ir... lai iesit mūsējot. Nē, nu... Mūsējot labi spēlē, mūsējot. Es to saku, man patīk. Skatāms. Un tāpēc, tu nav ne tās zvaigas, kur tās zvaigas, spēlē... Oj! Štanga! Kartikanets, jā. Parasti čāļi. Kartikanets. Mūsē nekādas zvaigas, bet es sitās maleču. Janka veicās labi malacis. Nu, ko mūsē, tu viņu apakaļ kaut kādu sūdiņu ielēdīs. Atkal, reku mūsē, ja krīt iekšā visu laiku. Nē. Jānka vēderā labi. Tu zināt, tie Somi sit nevēlcās, un te var sākās tādi mandrāti. Nu, bišķi mandrātiņi. Es tev pateikšu, zin kā, nu, viņi... Ja būtu 0-1, piemēram. Viņi pēc, nu, nav spēlē, nav tas, kā tev teikt... Dirkstelītā, es redzu, jā. Tu tā vai tā spēlēsi, tās četras spēles tajā olimpiskajā turnīrā. Zin kā, reku pa štānu trāpīt. Es tak teicu, vārdsargam labākais draugs ir Štanga. Jā. Tāpēc Ruā runāja ar viņam. Ruā ar Štangām runāja, staigāja. Viņš visām līnijām pār lēkā, es redzēju. Nadals, piemēram, tenisā iet pār līnijām, viņš nekad nekāp ir. Nu, Ruā arī, ja es atceros, tas pie Sančis tā, kad ciemos braukāja, nu, tas bija paskatis, es to teikšu. Man tas uz visu mūžu iekšā ir tāds savdabīgs kadrs, bet spēlē viņš... Fantastiski vārdsargs, vienkārši. Es uzskatu, ka pasaules labākais vārdsargs visu laiku ir Patriks Roam. Nu jā, viņš vispār jau... Labi, ka viņš aizgāja uz to Kolorādo, viņš jau tāpēc ar čempu izcīnīja pēc būtības. Tur jau baigais sastāvs. Bez šaubām. Viņš jau tur tomēr baigais līderis bija tāds. Smirnovs, nu... Tādu piespēlu nevar dot, jā? Nu, otru reizi jau viņš pirmajā puslaikā tur baigo kļūdu pielēdo, es tā jūtu sūdu būs. Oi, nē, nu, divi aizsargi neiet viens vienam virsū, ļauj viņam... Nē, nu, viņš iegāja un šito te neredzot atmetās atpakaļ. Nu, bišķiņ esam tā kā gaidam to periodu beigas, jā? Reku Kemilainens, viņš bija viens, no ar kur mēs runājām pagājušo sezonu arī, bet es dināju, ka viņam viķes piedāvā, bet viņš vispār neadekvātas tipas saka. Viss jau tur, kas grib nopelnīt, tas spēlētājs vai aģents vairāk? Nu, dažreiz ir tā, ka spēlētājs, maz nezinu. Pa kādām runām? Tik traki ir, jā? Jā. Nu, vismaz ir bijuši gadījumi, piemēram, vecajos laikos, nu tā kā vecie laiki, tas ir tā kā pasakainis naudas maksāja tajā pašā Maņģa Gorskā, gols, Lektonen piespēl,
Man nu, žēl, ka ne. Leo Komarovs. Žēl, ka, nu, bet gāju uz to. Nu, tas, ot, tas ir Kemilēnens ar iemet. Nē, nē, es gāju uz to, ka sabrot, tam ir tagad moments. Ot, tas moments, nedēļ nomainīties. Ot, Smirņika atmest arī papakaļ. Viņi neizved ārā. Ā, viņš ir... Un tagad aizgāju uz iemetienu. Nu, skaties. Redzi? Padirs iemetienu. Ot, viņš padirs. Smirnovs padirs iemetienu. O, bet labi ietrāpīt. Un gols devītniekā trāpīt. Redzi? Tīri zaudēts iemetiens. Nu, tāds, Kamarovu man tā liekas pa nūjtrāpī. Tādas neņemās. Skaties, nu, ko uzmanīgi. Kamarovu pa nūjtrāpī, ne? Nu, nē, devītniekā tīrā. Tāda neņemās, ja? Un tur jau Kaspars pārdzīvo, tāpēc, ka viņš varēja vēl pamaisīt bišķi. Viņam tur aizgāja arī garām. Nu, neko, 0-1, 2 minūtes žēl, bet, nu, tagad ko? Ņetiņēns, tas, kuram 5-20 bija jādod pa Daugavu. Tas vinnēja iemetienu, atdeva Lehtonenam un tas nakat uztaisīja. Tiem žēl nu uvienas. Somi jau baig māk, viņi tam baig tā, kas plāk. Zīļuku bortā iesmēnē. Tev teikšu, Zīle ir dzels sveicis. Baig foršais špīlers. Reku, bah. Te prasa pienvedējs official. Būs beidzot kāds amerikāns Dinamo? Jā, varbūt. O, paldies, kā tad cilvēki zināja, ko uzprasīt. Ja? Centrālais varbūt būs amerikāns. Būs, ja? Nu, jā. Centrālajā vispār ir tā kā. Kā tu līdz tiem tiec? Māna. Māne? Kas tev ir kaut kāda aģenta, kad tu no turienes? Nu, ir, jā, protams, ka aģenta. Reku, kamēr mēs sēdējām, reku, man, es tev to nosaukšu, ko man grib iemānīt iekšā. Reku, tu viņas davai pasmies. Mēs reku, Mislavs Rosandžičs. Kas tas pa kādā? Tu viņu no Liberets. Tu viņu apstīsimies. Reku, mētā man. Tad tu mētā visu laiku iekšā? Aizsargs, jā, kreisrots. Un... Ar tos, ko tev piedāvā, tu daudz esi? Nu, nē, nu, man viņa nav. Un reku, man... Čupam nāk viņa? O, no Pittsburghs pingvīni. Džozefs Kramarosa. No Pittsburghs pingvīni. Kādā spēlē? Nu, kaut kur no, kaut reku, jā, to viņus pateikšu. Runāsim. Ajovā spēlē. Tagad, jā? Jā. Nu, Bļugeram var pazvanīt uzpēlēt. Centrs malu, 183. Teodoram pazvanīt. Trešais raunds. Zede? Nu, uzzināsim, neuztraucies. Vēl jau vajag apsīties, kas viņam galvā. Pa kādu naudu? Viņš ir Anaheimā spēlēs. Nu, principā, 16-17. Vankuverā spēlē. Cik gadi? 29. Nu, jā, grib aizķerties aiz līgas, znaš. Tā, ko viņš ir, jo to viņu apstīsimies. Nu, Rīgas Dinamo vien labu sezonu, un visu, viņš ir iekšā lielajā tādī tur. Minnesotā, viņš šo pagājušu sezonu 4 spēles nospēlē. No, Minnesotā jau tur, jā, nu tad jau viņš. Vankuverā pirms tam 10 spēles pa 0, Anaheimā 49, 4.6. Nu, pastīsimies, kas pa elpojošo, kas pa naudu viņam. Pa Marenu prasa arī. Ka... Pa Marenu? Ir doma? Ir doma, ok, labi. Nu, Marenu mēs pagājušo gadu runājām. Nu, viņš uz pārbaudīties negribēja. Viņš teica, ka labāk brauks uz to, jā, un principā te varēja divīt dot. Nē, es tiesneši ir zābaki, mēs to pateikam. Kas parunāsim ar Rihardu. Atkal tiesā Čeks, tas mūsu draugs, kā viņš sauc, kas es zāģēju visu laiku to Latviju. Šindler? Šindler saraksts, jā. Tas tur zāģēja briesmi. Viņam ir slims viņš kaut kā tur. Nu, kur sējai ņems jauno vai veco? Uz kuriem? Uz Rīgas Dinamo. Neviena, ne otra? Šveicē būs līdz pēdējiem. Jā? Ko tad vecā? A, ja no Šveic, vecā? A, ja vecais būtu šeit, tad viņš būtu Rīgas Dinamo? Pa lielu naudu. Pa lielu naudu varbūt būtu. Davai. Ja vecais būtu te, tad viņi mums nebūtu nemaz Šveicē. Nu, otrais periods beidzās 0-1. 0-1, kā, nu, jā, Kemilēm. Spēlēm balls. Attiecīgi līmenim, jā? Nu, tu vēl hoķi uzspēlē? Pats. Jā, dažreiz uzspēlē. Nav pa grūti? Nē, Lēdriņš mazāk palikt. Forš, normāli. Normāli. Nu jā, Putins spēlē, te jau tu arī varu spēlēt. Jā.
Ir kaut kāda doma, ir piesaistīti? Es aizmirsis jau, kā viņš izskatās. Jā, jā, bet ko viņš dar vispār? Nezinu, es, nu, viņš tur pa laukiem ņemās. Es viņu pēdējo reizi redzēju, zin kad, tā kā arēnā bija kaut kāda, kaut ko suminēja viņu. Tu viņu kaut ko, jā, un tad mēs viņu paņerdzām, nu tā, es saku, tu tagad ar humoru tev viss kārtībā. Viņam kādreiz nebija, ja? Nu, ar Arču bija diezgan smagu, viņam ar to humoru bija. Jā, viņš baigi taisnēs bija, jā. Jā, viņš katru lietu uz... Jā, jā, diezgan nopietni uztērt, tagad jau tur kaut kāds koročiks jau bet arī... Bet 92. Gadā, ka viņš tā kā teica, nu 92. Ka viņš tur neaizbils to čempionātu, atceries? Nu, ka viņš bija jā, Latvija nu... neatkarīgi bija, jā, kaut kur kaut kā tā gāja, viņš atteica, toreiz kā tas Čikanovs viņu lamā, jā, atvarēts. Nu, saprot, es tev teikšu, kā ir, kamēr tev dzīvē nesaskarās ar veciem onkuļiem, treneriem dzīvē saskarties, nu, nu, tas nav, man tas, piemēram, tagad neizbrīna, ka Tihanovs tur varēja lamāt, nu. Tu citi tagad, nu, laiks jau ir pagājis, bet neviens neatsās, kāds diktaktos viņš bija tomēr. Nu, kā protams, viņš kāja pāri līķiem. Nu, bet agrāk, līķiem, bet Labanovskis futbolā bija tāds pats. Varbūt, es nezinu, tik daudz, nezinu. Tāds pats bija. Nu, Gomeskis arī jau tur, nu, viss tā branža, kas bija pie vāras tanī laikā, nu, viņi jau izmantoja nu, tos savu resursu. Nu, iedomājies, tev tāds resurs ir, tu ar kājām durs visur vēl. Jā, un, nu, tev, un tev nekas nav jāsaprot no tā jā, basketbola, futbola, tev... hokeja. Jā, tu... A kāds Čikanovs bija treners tev, prāt? Kā treners? Nu... Šitien jauno laiku vēsturē viņš... Fanātiķis viņš bija. Laiku... Un es tev pateikšu vienu. Piemēram, ja tev, ja jau te sākam pa treneriem runāt, jā, vot es gribētu arī redzēt, lai, nu, piemēram, Dincī būtu treners arī tāds kaut kur fanātis, un galvenais, lai viņš valodas. Tāda vēl ir? Domāju, ka meklēsim, nu, sametēsim. Nu, redz, tika no cilvēra var atnākt, bez šaubām, no kaut kurien, ne, un ienāca savu konceptu. Es tev pateikšu vienu, bez šaubām ir jābūt trenerim, kurš zina valodu. Daudz. Ja viņš nezina valodas. Krievu, krievu, latviešu, angļu, ameriku, obligāti un labā līmenī un skaļā līmenī, lai līdz spēlētājiem aiziet, jo šitais variants krievu, tas neiet cauri vairāk, ka, zin kā, mūsdien jaunatni, jā, jaunie hokejisti, viņi jau nesaprot vairāk šito te. Viņi pat latviešu viņš, ne. Zin, tu tur var pateikt, nu, atkriku nols, jā, viņš tur var tās basnīs tās tur stāstīt, zin, tos, epitet izteicienu, zini, to pa lielo, bet nu, viņiem jau tas nepieliec, jo viņi jau nenoķer to kodolu vārdu. To es saprotu, re, kur ādu momentu. Es domāju, Daugavs momentu. Klausies, bet treneri runājot, ir prasas viedri, galvenais treneris bez darba tagad būs. Rīgas Dinamo, es domāju. Da, nē, nu. Zviedrs, ne? Uz kur tu uz austrumiem vai, vai uz, uz kuriem? Uz ziemeļiem vai tu uz rietumiem skaties? Nu, pasaka, uz kur pusi tu skaties? Soms ir, ir kanādiets, ir, jā. Meklēsim, varbūt, atrast, varbūt ir inteliģents Krievijas treners. Nu, kanādas, teiksim, tā kā Hartley tipa. Nē, es nezinu. Hartley tipa tā. Nu, Hartley tipa, mēs taču nepavilksim Hartley. Nē, nu labi, bet tur tā kā Amerikā ir tik daudz treneru vispār. Nu, ar ko atšķirās, tad, piemēram, Somu? Es uzskatu, nu, Krievi vispār nav treneri. Es uzskatu, ka gribētos tā, lai tā, ka Helga nebūtu sveša. Tā tomēr saudabīga līga ir un ar to vajag sadzīvot. Viņiem jādzina, jāzina viss. Nu, tu vienkārši būsi tā kā kosmonauts. Nu, valdi, nu piekrīt. Es saprotu, jā. Nu. Tu būsi tā kā kosmonauts, cilvēks reku tev atbrauc. Bet tad tik tev daudz treneri. Automobilis tā reku tev atbrauc. Un ko tur sūdīja komanda bija? Netiek play-offā iekšā. Labi, viņi tur netiek. Var domāt, ko gribi, zin kā, nu jā, tagad pielīdzinās 45 spēlēm, bet ko jūs darījāt līdz 45 spēlēm? Tas tāpat kā jautājums ir... Treneru problēma, jā. Saprot, ja nebūtu aizgājis Sirogu Zubovs, mēs mums tagad būtu play-offā. Mums pietikt, mums kā 45 spēlēm, saprot? Nebūtu viņš toreiz aizlaidies, zin kā, nu, skait, mēs uz to bet momentu... Bet kaut kā, es tāpat skatos dīvaini. Mēs bijām skatīt. Es tāpat dīvaini skatos uz visu to. Uz to viņa atnākšana, aiziešana un viss tas tā. Saudabies lika... kadrs, ne? Ne, nu kaut kā es... Saudabies mēs ar tiem atceros runājām, nu tu biji tādā diezgan lielā sajūsmā pa viņu kā jo treneri. Man viņš dziedāja dziesmas. Tomēr. Viņš ne? Bija, es patiešām, es gribu pierādīt. Man tā kā sākās šitā teisa klausies. Ja tu taisies uz slēpēm kādu. Nu es jau tā arī teicu, es saku, Sirjoga. Es jau to teicu pēc no Sibirskas spēles, no Sibirskas. Es saku, nu, man bija jau... A kas bija pamats?
Pamats bija, jo viņam pirms tev tālā austrumu izbraukuma Silva bija aizbraukusi uz Ameriku. Tā kā pašķīrās viņi? Nē, viņi aizbrauca uz Ameriku, jo viņi negribēja to potesi. Un viņai sanāk tā, ka viņi te sēdē visu laiku mājā. Skaidrs. Saprot, uz zāli viņai neaiziet, restorānos pie mums nelaida. Saprot, viņai nav, nav ko darīt. Tērēt. Nav, jā, nebija ko naudu tērēt, ķirurgs nopelnīto. Nu, tas bija galvenais iemesls. Plus pēc tam sākās tā pagrīdes spēle, zini, Romam, jo es jau zināju, ja, ka būs tas? Spēle ar to tiešām, tas... olimpisko treneru. Nu, es zināju, ka tā kino epopeja sāksies. A kāpēc? Ne? Nu, ar tiem treneriem Čihardā, nu, es to zināju gadu apakaļ. Tās tā būs. Nu, bet tu ņēmi uz lielu risku? Nu, protams, nu, to, kas tagad notiek, ja, es vienkārši neticēju, bet es zināju, es to nekad neesmu slēpis, ka es tev... Teicu, atceries, Valdi, ka tu redzēsi, ka Žamnovs būs Krievijas izlases treneris. Nu, es to teicu gadu apakaļ. A kas ir tas galvenais autors? Roma? Roma kam? Žamnova? Nu, bet... Nu, a, Roma tad... pats grib tur būt. Nē, es zinu, bet vispār, kurš nu, tad ir? Nē, nu, te bišķi... Nu, es negribu tev tur... Nu... Nu, zini kā, kaut kur no vienas puses pārāk dziļi Roma bija iekšā tajā Krievijas hokejā. Saprot, un kā es tagad redzu, tā noteikti mazliet izdevās. Un kur Oļegs tagad ir? Tā kā it kā Romas tajā nometnē. Nu labi, bet tad viņam būs kaut kāda vieta vai... Nu... Bet te viņa nav, viss tak teica, ka viņš būs kaut kāds konsultants un tas... Un šī, un kāpēc tev no pie Harija nav? Izbrīna, ka viņa nav. Nē, nā, tad kāpēc viņš pie Harija nav? Viņam no... vispār pokais ir apnicis. Kam Oļegam? Da Oļegs tikko bija jaunajā gadā, viņš bija Krievijas junior izlases. Es zinu, bet tā bija tik daudz. Nu, ja viņš ir konsultants, viņš ir Romam konsultants. Viņš ir citai izlases. Bet ko viņš var konsultēt? Ja būtu Ovečkins, tad viņš varētu konsultēt. Pēc būtības, pareizi. Nu, ko viņš var konsultēt? Nu, algu vismaz saņem, jau labi. Nu. Jau saņem par šito, ka viņš Amerikā sēž. Nu, protams, no kā tev taču auga iet, un es domāju, savu miljonus rubļu viņš saņem, a to ir 2 mēnesi, tā kā neie pie... Viņam nepietiek? Nu, kuram tu pietiek? Nu, naudas jau nevienam nepietiek. Tā ir skaidrs. Nē, es tik domāju, pat Oļeg bija tik skaļš, viss tas stāsts par to, ka viņš būs... Man, piemēram, nekā tur skaļa nebija. Nu, es nu godās, tu, bet es, parastam man, cilvēkam. Man, piemēram, man viss skaidrs, kā uz papīra lapas tas ir. Vienkārši, nu, es negribu tur tādās neancēs peldēt. Nu. Nē, iet runa par Sergeju kā tādu, jo tur tiešām... Sergejs kā tāds, es tev pateikšu, kā ir. Spēlēt komandas sākie. Es tev, jā. Ir viss bija. Es pat sāku skatīties. Es tev pateikšu vienu. To, ka viņš ir... Saprot, kur viņam... Vod, es vismaz zinu, es vismaz redzu, ja, ar Edgaru kopā ar mūsu klubu vadību, vismaz redzam apmēram, kādā virzienā nu, mums jāiet. Ir. Viņam par to liels paldies, jo, piemēram, Valerijs, ja, pēc tam tā kā atnāca, viņš viņu pazaudēja to komandu. Sergijam bija, viņš no rīta varēja atnākt, viņš tur rast uz Kārlītas okay, bet kopā. Tad izstāsts, kurš ir, kāds ir tas virziens? Tas tu vari ir... pateikt, ko viņš iedev nekā cits? Tā komanda patiešām sajūt, ka viņi ir tā kā ģimene. Tātad pirmais viņš apvienoja ģērtu. Jā, viņš runāja. Viņš ar ķēļiem runāja. Runāja. Viņš runāja. Viņš labrīt, kā tev iet, zin kā, tas no NHL nāk. Tas nenāk, zin, ka tev atnāk tas treneris, zin, tā kā Jurzinovs, Varabjovs, šitai zinat. Tie smagie, šitā te a smagajiem idiotismas, šitiem. Idiotismas, jā, vat, šitai, tā tik, no zin, viņš atnāk, viņš jau atnāk. Zin, viņam vēl viņš visu nakti sēdējis, domājis, zin, kā tas kroplis tur ne to ripu izmet ārā, zin. Vēl viņš tā... atnāk uz negācijām. Cirokam, kas bija spēle, beidzās, jā, nu viņš bija saudabīgs kadrs, saprot, viņam nepatika zaudēt, jā. A kam patīk? Un viņš varēja tajā vēzi, kā vēzi, nu, tajā rakuškā ielīst tiekšā, zini, Sirogam, un es pat to, nu, man tas baigi nepatika. Es saku, nu, Siroga, nu, beidz, zini, viņš uzrās uzreiz cepuri galvā, zini, lidmašīna atsēžā. Tā, ka vinē, nu, bispadobna viss bija. Viņš nemāca pārslēgties, jā? Jā, mēs ir komandas vakariņas, bet viņam patiešām tās jau trauceklis. Nu, reāli. Katra kāds traucekls, mēs jau te runājām. Saprot, un, jo viņi, nu, es zinu vienkārši, nu, es zinu, man viņa aģents, jā, nu, man čoms viņš. Saprot, un, ka tev,
Viņš viņai atklātā tekstā pateica. Viņš saka, tu muļķi, tu esi tik daudz sadarījies visādu sūdu lielo viņa hokeja karjerā, ka tu vienkārši esi. Nu labi, viņš tikko krakli viņu uzvilka augšā dālās ar nu, piedomā. Jā, viņi tur asaru nolaidis. Nē, vienkār, nē, bet vispār tas jau, kuram te vispār tur kādam nu, krakli vispār. Tāpēc es tev saku, viņš bija autoritāte spēlētājiem. Saprot, kā spēlētājs sasniedz. Un pats labākais bija, kas viņam. Viņā nebija, ot, kas nebija viņā. Viņā nebija zvaigžņotības, zinot tās iekšā. Un tāpēc šaļi viņi pieņēma kā savējo. Zin, kā saka, mūsējie latvieši daži labi hokejisti. Viņš saka, viņš tiem ārzemniekiem nečakarēja smadzeni. Viņi spēlē, viņi brīvi spēlē. Vārtsargs vārtos spēlē, Marsons. Vēlētājs savus uzdevumus pildīja, saprot. Bet viņš tā arī, viņš redz arī to laukumu labi? Viņš vienīgais, ne kā treners, jā, viņš redz viņš vienīgais ar ko uzreiz nažos aizgāja, bija Karadu. Viņš uzsēdās viņam uzreiz virsū. Kaut kas nepatika, ja? Nu, aizsargs. Labrot. Ā, viss, ieraudz. Nu, viņš uzreiz, zin, ko... viņš no pirmās dienas. Zin kā, jo Karadu arī, viņš atbrauc, zin kā, trīs NHL klombos spēlēs. Viņš fantastisks uz zilās līnijas bija. Ot, viņam jā, sākās, viņš tur gāvis. Pārtak, viņš surās, man te trauma, zin, nu, sākās šitais. Tas viņam, davai viņam naudu novilksim. Es saku, nu, nav jau viņam tur ko vilkt pa lielo. Zin kā, Sergejs jau pieredzis bija strādāt bagātos klubos. Saprot, viņš vispār, zin kā, te Rīgas Dinamo, zin kā, viņš vairāk redzēja. Viņš patiešām no sākuma bija tā kā viņš bija, cik es sapratu, viņš pat bija gatavs Latvijas izlases pieņemt, zin kaut kur tā, pa lielo, uz to momentu. Nu, viņš ar tādām emocijām, ar tādu vilnu, to pacilātību. Bet tiešām cik ātri apdzēs visus. Nu, viņam apdzēs. Stievu pieņem piekruķīju visu, nu, atslēdziņu, pieslēdziņu. Diemžēl tas tā. Bet nu, labi, ka mēs tagad to zinām, jo tas dīvaini viss izstiep. Tas vispār. Priekš manim, nu, šoks tas nebija. A ko, bet es līdz svētais pēdējiem. Jūras? A ko svētais jūras? Da jūra, jūs pa Savickumu. Jā, jā. Da viņš, nu, normāli ne, nu, bet es domāju, bet, skatiešās. Es zin kā, bet iedomājies, cik jums ir škroba kāda jums visiem bija. Nu, tur jau tā lieta. Jūpjens aizgājas. Bet es to pateikšu, Savickums, viņš malāt, zin, viņš to uztver. Nu, davai strādājam tālāk, zin. Ne, nebija tāda, jā? Nē, nu patiešām, viņš tā kā, es arī nedomāju, ka tā tas viss var sabrukt, nu, ka tā var tāda problēma būt. Es godu vārds nedomāju. Tu domāji, ka viss tas turpināsies? Es domāju, nu, it kā darbs ir iestrādāts. Spēlētāji ir labi spēlētāji galvenais šogad. Nu, man visu sezonu gribēja pirkt spēlētāji. Da varēja visu to komandu izpārdot. Saprot, ja es bišķi ātrāk saprastu, ka šitie te, nu, man Karjalainena, Maskavas Dinamo, Maskava atbrauc. Mēs ar Viķi braucām spēlēt, vēl Karjalainena prasīja pārdot Maskavas Dinamo gribē. A tagad? Ir kāda ko var pārdot uz play-offiem? Vai nedrīkst tev? Nevar jau neko pārdot. Nevar, skaidrs. Es domāju, varbūt tie kā tās komandas, kas... Tā, mēs jau tā nostrādājam. Tā kā beisbolā ir tā, kas komandas izkrīt ārā un tad var spēlētājs līdz sezonas beigām parakstīt. Ja. Tā kā, nu labi, bet, baigi interesants fakts tomēr, ka tas trenera faktors, viņa faktors bija Valdi, es tev pateikšu vairāk. Manai iečom, ja, tas pats Ļoška Žamnols, ja, Valērka Kamenskis. Viņš saka, guņi bija jau tas vienreiz. Viņš ir pasaules kaustā bija aizbraucis. Un aizlaidās, ja? Jā, un pēc tam atbraucis pēc divām dienām, tā ka viņš jau kā spēlēt. Viņš saka, nu mēs nedomājām, viņam bija, viņš kaut izrādās, viņam... viņš paklusoja, no Sočiem ir laidies lapās. Bet to vienkārši nezināja, tie agrāk to ne... Nu, pa Sočiem es nezināju. Pa pasaules kausu es zināju, bet viņš bija spēlētā. Un pēc tam izrādās, ka mēs te runājām, viņš ir, nu, skārī. Gar stāvokļu cilvēks? Nu, es nezinu, kā to te pateikt. Man pat nav vārdu. Nu, labi, ja viņš ienāk lidmašīnā pēc zaudē, nē, nerunā, man, pēc tam... Man vairāk tas, ka priekš manim tas vispār kaut kāds... Ka viena sieviete var tā sagriezt galvu tādā. Redzīt, es tev simt piemērus pateiktu. Nē, es zinu simt piemērus, bet... Kas krāja pakaļ biksītēm, nu? Nē, nu tas jā, nu, bet nu šitādā lietā, ka tu tomēr es saprotu, kā ir, kā nav, jā, es tev varu pateikt, kā ir. Viņš ir pa mūžu nopelnījis baigi lielo naudu, bet tu zini, ka viņš viņu ir padirst. Nu, bet ļoti daudz sportisti padirst. Jā, viņš viņu padirst to naudu, reāli. Un tas esmu viņa. Un šitajā momentā, saprot, nu, es neredzu tur nākotni. Tu redzēji, sagrojo vēl, viņš sūdīgi beigts. Es tā domāju. Bēdīgi, klausies, gudīgi sakot, viss tas ap viņu, nu tā, nu nekur jau publiski pa viņu nekas nav izskanējis. Ja? Bet viņš jau arī neiet. Viņš nekur neiet. Priekš viņa ir nāvi dot intervijas, viņam nepatīk. Tāpēc, ka, nu, viņš varbūt baidās, ka viņam kaut ko pateikt? Nu, jā. Ak, nu, kā baidīties? Pats Valdi, mums ar tev
grūti to uztvert. Mēs esam kaut mēs brīvdomātāji esam. Mēs, zin kā, ja mēs šmigot, tad nu, tu jau var iešmigot, zin kā. Bet es jau nemāk dzert. Ka tev vajadzētu uzlāpīties, te viens rakstīja. Tu jau, nu, cik gadus tu nedzer? 13. Es aizgādu. Ah, jā, nu tad lāpīties tiešām. Man tā... jau kā tā jau no lāpīšanā. Tā jau var attiet zurnīt uzreiz. Nu, ko sākās trešais periods, ko tu gaidi no tā te visi? Sagribētos, lai mums ir izlīdzina. Nu. Jā, un tad ja pastīstam. Reku, ojojoj, Soms, reku, caur vīdi izmēt rīpārā. Krastenbergs negatavs bija bišķi. Labi, labi. Tomēr, beigās. 7-9, ja? Jā, smēt pa vārtu. Es jau vakar sapratu, ka tur problēma. Stoma vispār, es skatos tādā, reku, uz maiņē. Tādā vieglā kaipā. Vieglā, jā, tādā, opa. O, kā, Janka, ja? Janka, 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 Es zinu, kā es atceros kādreiz... Tu reku iegāzīsies to viņu abu. Es kādreiz... Baķi, oj, labi. Es kādreiz hokejā biju... Kad divi. Kā es iti, necīt, tagad kā es iti vienalga, jā, ko... Bloķēšana Somam. Bet tad man nebija ātrums, es domāju, es NHL-ā būtu aizskries jau goliem, bet zin kā, tur tāda ātruma ir šausmīgie, jā. Nu, ko mums arī vajag, lai vairākumu realizē? Nu, vismaz šāns būs, jā. Batons, redzēju, nopelnīja. Opā, uzkāpu. Cilvēkiem ļoti interesē Rīgas Dinamo nākušais treners, un es domāju, visvairāk interesē... Sāns Ozoliņš, kurš tagad tāds kluss un nekur nav redzams. Pastāst pa viņu kaut ko vairāk. Niežņi Novgorodā. Nu jā, bet viņam viss kārtībā? Vai es viņš domāju, tomēr... ka viņam jā. Viņš... Es domāju, ka viņam jā, Ņemirovskim es domāju, ka nē. Nu, kā komā. Oi, kur varēja trāpīt. Daugav met. Bet, nu, labs ubojinai vieta. Ja, es to teikšu, mums ir vairāk un labāk pa Krievijas spēlē. Tad treneru vajag. Viņš to Šipačovu 120 miljonā Vojnovu uz dzilās līmīs. Nu, Vojnovs, redzīt, pa Vojnovu vairāk gribētu zināt. Nu, tas arī šībernieks, ja? Nu, kāds viņš? Nu, kā viņš sievu var daudzīt? Nu? Nu, kad viņš tur vienreiz iedeva? Nu, nu labi, bet tas jau Krievijā daudz, viņam orden iedot par to, bet tas Amerikā... Tas viņš daudz, bļa, viņš ir kā, zin kā. Ai, kur žēl, bišķi nepagāja. Jā, kā bišķi ripa malā, tā uzreiz tiem kļuškas ātrums ir daudz ātrāks viņi tiek. Jā, nu, pa visu tie Vojno, es nezinu, nu, zin kā, Amerikā un Kanādā tur jau vispār ir citi likumi un citi. Nē, nu, es zinu. Tur sievieti aizcikt nevar. Slāku Vojno zinu, nu, viņš normāls čels, nu. Normāls intelligents. Kas ir šmigā ir vai vienkārši emocijas? Nu, no, jau, es ne, mums jau no... basketbolas arī skatos aptrāpējās. Ne, es viņu redzēju iedzēruši. Jā, viņš tur, mēs Sočos turnīrā, ka bijām, viņš tur albu bija padzērs. Nu, es negribētu teikt, ka viņš tur baigais ir šitais te širminieks. Jakam vajadzētu uzmest kārtīgi. Bet viņš jau nemet, nedod viņam uzmest. Viņi jau zina, ka viņš var uzmest, ja? Tāpēc arī... Es tā domāju, ka Soma tik traki neanalizēja Latvijas izlases. Es tā domāju, Klausies, bet Sants Ozoliņš varētu tā kā būt gatavs, ja piedāvājums? Nu, tas Sandim jāprasa. Nē, nu, bet kā tu liekas, viņš ir gatavs vai viņš vēl nav? Es domāju, bet viņš kā... ja viņš iet pa vecāko viņš... treneri, viņš iet kaut kur Eiropas klubā. Viņš iet Šveicē kaut kur spēlē. Viņš te negrib, jā. Nu, es bet tā pagalāties, domāju. Nu, vat, saki... Es zinu, Sanda, nu, es, mēs ar viņu runājām. Mēs ar viņu lidojām. Viņš negrib tev ar kā viņu... braukāt tev. Nu, pričom te KHL-ā? Nu, skatoties... Ja a kāpēc kārti... uz ārzemēm? Nu, nezinu, man tā liekas, mēs runājām tā, nu, saprot. Liels klubs te tā vai tā viņam piedāvājumu neizteiks, nu, pa lielo. Nu, varbūt, zin kā, Eiropā tomēr vieglāk strādāt. Eiropas čempionātā vieglāk strādāt. Nu, skaidrs, bet... Vismaz tā kā viņi... Nē, tikko es gribēju kādu... Domu es gribēju paturpināt, piemēram, vat Zubovs un Ozoliņu. Tas, nu, tā sapratne un tā autoritāte, viņi līdzīgas ir, teiksim, kā treneriem. Viņš arī runā visiem, vai viņš tomēr kā spēlētājs vairāk? Nē, Sants runā arī. Ar runā? Opā, viens, viens. Kas iemet? Ā, bols! Viens, viens! O, Jālonens! Vairākums jau beidzās, ja? Ā, nē, reku, tagad vairākumu realizē. Trešais gols. Tu tak teici, ka labāk kā Krievijas ir. Nu, es to saku no trījiem. Guņi, es tev saku, ja te pat tā neatnāca, kaut kādu brīnumu jānotiek. Es vienmēr, ka nāk tam viss kaut... normāli. Nu, ko, mums vismaz ir kaut kāds prietīgs. Šo teikšu, viņš labi iepūta tālējā, skaties. Jā, mums... Jā, bet, vecīt, tas jau bija...
Tā Smirnovs reku ievilka zonā. Jā, bet tas bija klases metiens. Smirnovs ievilka labi iekšā, Krastenbergs atdevīja un štrāpīja labi zemblīt. Redz, labi kābols divās maiņās, dragā. Bet viņš ir paklausies, viņš ir līderis. Viņš tiešām ir palicis. Nu, tagad, vat mēs varam pateikt, ka Rodrigo tagad ir izlases līderis. Nu, tāds bija tur dārziņš bija. Es domāju, ka viņš tagad ir autoritāte augstā. Es viņa debijas sezonu atceros, ka viņš no junioriem spēlēja pie mums. Es tev pateikšu to, ko viņš iztaisīja Nižņi Novgorodā. Ka viņš atdeva piespēli, ka viņš trīs tur savāc kaudzē un atdeva tur trījiem. Es tur vienkārši stāvēju. Uz emocijām mēs no 0-3 tur spēli vinnējām. Ai, vēl vien 2 minūti jāiet. Es jokoju. Tie jau ātri. Es tev pateikšu, mums ej malači ir, ka nav noraidījumu vēl. Soma arī nav galveno trumpu. Jā, bet zini, viņš ļoti ļoti, kā var pateikt, uzmanīgi spēlē. Interesanti, jo Haru... Kā tā var? Tiesnesim riptā. Ā, jā. Es interesanti... Harim uzprasīt, vai tiešām bija tāds uzdevums, teiksim, nenoraidīties, jā? Ar somiem obligāti tādam uzdevumam, jā. Jo viņš galvenais, ko es dzirdēju, viņš galvenais nezaudēt ripi video zonā, tad ir... Nē, nu tas bez šaubām. Tas ir smagākais. Tie ir hokeja likumi, tā ir... Kā? Saprast, ar rip kaut kur iet, nevar saprast, var ieslīdēt iekšā. Oj, kad tur apspēlē. Oj. Jo. Kāds, pa labi moment. Es tev teikšu, izlīd ārā čelīts. Baigi labi, jā? Izlīd ārā, nomet musēju no pleciem, tā kā Radils gandrīz. Man patīk, ka Radils šitā te, viņš pa divu sēdienu uz pleciem, pēc tam atsviež viņus vienkārši. Nu, viss sāk staipīt musēju. Malvēts, Kalniņš, vispār godīgi sakot, nu, tu zini, viņi spēlē labu hokeju, nu, nav tā, ka Soma, atceries, kā bija kādreiz, ka Soma tur spieda vai Zviedri spieda un tad pavēj, tu zini, malvēts vienkārši. Vajag būs smirņīgs, ieved. Nu, bet ej, un šitā, nu, skaisti vienkārši, skaists gols. Jā, tā kā... Mums tas Latvijas televizijā komentētājs, tas tāds neadekvāts. Jānis Stepiņš. Nē, Auziņš tas ir. Nē, Stepiņš komentētājs. Ā, Stepiņš? Tu redzat, kādu Sorokinu pielika klāt vai kaut ko? Sorokins taču ir eksperts studijā. Ā, nē, nu tas, domāju, mums... Soma sāk spiest tā kā vairāk, skatos prestēt sāk. Nu, redz kā... Sāk spiest. Tagad vajag, lai otro ieliek musējiem un viss. Indols pieturēs rip. Jā, bet tam Somiem ir stils vienāds pret visām komandām, zin kā? Viņi tomēr tādu aizsardzības hokeju redz. Es tev pateikšu, viņi aizsardzības hokeju spēlē pret krieviem. Viņi, jā. Viņi baigi nespēlē, baigi uzbūt. Viņi, ne tošu aizsardzības, bet viņi ir, saprot, viņi diezgan... darbrūķīgi un meisterīgi ir, un viņiem ar krieviem vienmēr sanāk. Viņi vienmēr viņus noķer uz krievu trapās uz savām kļūdām. Viņiem nepietiek pacietības spēlēt. Soma ļoti disciplinēta. Jā, viņiem nepietiek pacietības, nu, disciplinēt spēlēt. Tu teikši Antila arī, un no nulu stūrtu viņi nemet, redzi, neatmetā. Jančiks malāt. Nu, cik tad interesanti pasties, cik Kalniņš ir atvērījis metiens? Nu, pēc tam padaudz. Galvenais kādus. Nu, jā. Neku bet... Jeļicis gandrīz aizmuk viens uz 0-3 izgājis. Koļi to izmaist ārā no abas. Bet labi, nu, labi ka, ir tā, ka ir tāds iespējas izmantot. Mēs kāds viens uz vienu. Koļi ir fiziski ļoti spēcīgs. Ļoti spēcīgs fiziski un baigi labā tehnika viņam. Metienu tehniku un vispār rips valdīšanas tehniku. Bet tas ir tāds talants, jā? Ja? Nē, nu viņš viņam... Kādi momenti. Divīts, jā? Jā, tā. Nē, vārds? Divīts. Ir, jā. Divīts. Nu, jau pirmais divīts. Pierunāja tu divīti? Nu, nepierunāja. Nu, nu apstīstamies metien... kā iesiņā.
Viņš tur, viņš bija metiena pozīcijā, tieši Ginčs, es teikšu, ka izglāba no gola. Varēja būt gols, ja? Jā, tur baigi labāk. Nu, dažreiz ir jātais sots, ja? No, kā labāk tādu, nekā vidējā zonā, tā kā tā, ka tu noraidies, zini, ka tu mugurā grūti. Jau, tas no. ir pieklājīgs skaits. Toņās vēl būs, tāpēc, ka vairāk. Redzi, Paties. Skaties, tur redzi, viņš pat nevar... Reku, ot, viņš brauc ārā, redzi, ot moments. Hartikaininam. Nu, Hartikainins, tukšu vārdu. Tā ir pieredze. Zināt, Ginčs kad no. uztaisīt, jā. Es tev teikšu, Ginčs labu sezonu šo sezonu nospēlē. A, bet tu zini, es arī es atceros tās savas sezonas, tad, kad es sezonu labu nospēlēju, man arī bija izlasē labu sezonu. Tas arī šeit, ja tu nospēlē labu sezonu regulāro, ja? Tad tev ir tāds, nu, tā kā pārliecība vairāk, ka tu vari kaut ko izdarīt. Man tas vairāk, zin kā, Ginčs vairāk to zina, atrada sevī to pierādīt, ka... Pagru Pēters viņu norakstīja, jo nu, Pēters Pēter vārdi bija, da latviešu nav hokejs nekā. Nu, viņam tā kā bija tāda škrobe par, nā, par latviešiem? Par škrobe. Melnais plankums Latvijas jā, hokeja vēsturē. Zin kā visu viņu lamāja. Kāpēc viņam tādu iedeva tad savā laikā? Es viņam arī prasīju. Viņš teica, ka nu arī viņš nesaprot, kāpēc. Da ko nesaprot, nu viņš tur pasaules čempionātā, zin kā, nu ar savām, ka nu vārtsargs, nu ko tu. Kā mūsu draugam iet, kas Sočos trenē tagad? Apklusis ir Andriuškam no darām. Nu jā. Apklusis ir vai pa Nārinu lietu ir aizmirs. Da viss jau, nu kurš tad tev tagad ies atcerēties to? Bet tas tā kā pēc pasūtījuma izstījās. Nu, kaut kas tu tam bija. Naruks ņem pa galu neiedeva? Da ko viņš jau ņem, nu, tas jau pats var iedot, ķobī. Arī, nu tas Andriuk arī, tas arī bija kādreiz, jā? Ja? Nu, es zinu, nu, tā es ar viņu runāju, paņirdzām. To tēmu mēs necēlām augšu. Nu, es domāju. Es domāju, ka viņš pats dabūja kārtīgi papīru. Neizmet ārā, vai. Kad sūdīja, ka neizmet ārā. Reku, akal mūsējs iegāzā. Oi, nu paveicās. Labi, ka aizgāja ārā. Nu, bišķi paveicās, zin, bez veiksmes nikudā. Nu. Nu, ko, pagaidām turās. Kā gaidām turamies? Jā, 40 sekundes un... 46, 44. Nu, jā, tā kā mēs aizies uz zonē. Reku, labi, mūsējie, reku, dzirkals nedod sākt uzbrukumu lektonēt. Man patīk, ka Krieva teica, reaktivinī... Dzirkals, viņš ātris ir? Nu, ir. Skaida. Jā, tā, tomēr gribējās redzēt tos mūsē. Ne. Nu, redzēt, oj. Malaģis zem rīpām nu, guļā zīli. Helmuts būtu apspēlējis tagad. Zīli. Tikai gājis viens uz vienu, ja? Nē, nu, tur šitais teikt, tur zīļuks jānogulā zem rīpām. Nu, vajadzēja izmest to ripu, kāpēc viņa atkal, tā kā tu saki, ja? Būtu jāizmet tā ripu, un viņa kaut kur video zonā atkal Pārķēri? Nē, dzieris nolikās. Jā, atkal traumas. Očiks. Jā, bet te tās, zin, tik maz tās spēles un tik liela tā atbildība. Tām lielām komandām ir tas spiediens, zin, ka tevi jāvin nevis. Nē, nu tagad jau pa lielo... Nē, bet ka nāks virsū. Ka nāks virsū viss, tad te būs. Tā paši Krieva pret Somiem atkal tiksies un viss. Zin, kā te jau pa lielo Krieviem vismaz tās akmeņas nostiet. Tu jau kā gribi, nē, tu esi pusfinālā, zin. Tagad. Nē, ceturtdaļfinālā. Nu kā, ceturtdaļfinālā tie spēlē. Nē, te būs astoņdaļfinālā. Ā, toši. Tā, 5. 12. 6. 11. Tā tālāk. Tā kā, es tev pateikšu, tās komandas dabūs vien papildus spēle tie līdē. Nu tie, jā, a tie tur sēdēs un varīsies uz katlu karstā. Un viņiem tik gaidīs, kur, ar ko viņi spēlēs. Zin, tas tā. Tur zin, kā galvenais. Upa, paķob iemetev. Nē, nu tur vārds arī tagad tā dara, tās ripas slīdošās. Nu labi, bet ja tev meči šitādi te. Es zinu, ka NHL uzreiz apstādina spēli. Jančikam tieši pauze vajag. Dede? 9. NHL apstādina spēli, ja trāpus. Viss tur jau apstādina. Arī šeit, ja? Redz guļošos. Nā. Un tur nāks vēl viens ārā. Rastenbergs redz. Un šitāds es NHL redzējis privēs tur iemet devītniekā. Jo parasti vārds saka, nu nepiesēdz tā baigi tos devītnieks, ja? Reku, Spartak īpašnieks zvan. Ko tas grib? Nezinu, kaut ko uzprasīt. Nu ko, ir palikuši 10 minūtes, 1-1.
Patīkams rezultāts. Noteikti gribu paslavēt, ka Latvijas izlases labi spēlē. Jā, kas tad viņam, kāds spēlētājs tur? Ir viņam komandā kāds spēlētājs? Toms. Spartakā? Jā. Viņiem... Viņš viņam par Daugavu viņam... gribēja kaut kāpēc. Nē, Daugavu viņš taču negribēja. Jā, nu labi, Daugavu jau ir gadu. Un... Nē, izskatīt viņu izskatīja, bet viņš uzreiz pateica, ka neņems viņu. Nav jau tie hokejas daudz vispār. Nu, tā ir tirgu. Tagad jau arī, tāpēc ir, es to saku, tāpēc jau šitie te zviedrums. Ko labi no zonas izgājām. Summa klubu, saprot viņu. Nu, ko, mēs esam vairāk ievilkt šai spēlē. Likās jau, kad, nu, neuzvaramies Somu, bet, nu, pagaidām man... Baigi labi, es būtu, būt, tomēr, ja mēs iemēst tagad golu, es domāju, tas būtu kosmos vienkārši. Kosmos būtu, ja mēs līdz buļiem aizspēlētos. Nē, nē, es domāju, ja mēs tādu iemest. Ā, ja iemest. Tagad iemest golu, un tad Soma sāk, nu, trakot. Zin kā, bet labāk iemest divas pāris minūtes. Soma jau tādi reku peldošies, zin kā, jau... Jā, viņi vēl arī tā, zin, godīgi sakot. Man liekas, ka Somi vienmēr bijuši problēmas ar vājākām komandām spēlēt. Nu, vienalga, kuriem stiprām izlasēm. Zin kā, parāds par labu pretinieku, tu arī spēlē savādāk. Jā, jā. Es domāju, a tā, ka tu, tā Latvija, zin kā. Jā, bet es saku, Somiem vajag tādus kanādiešus, zviedrs ir sevišķi. Un tu... A vislabāk krīvs. Jā, o tie viņiem ir klienti. Tie viņiem. Vēl viņi atverās 38. Gada karu un tad vispār, jā. Viņiem jau vairāk zina, ka Hellā var norubīt. Opa! Ko aizmet? Kamarovs. Ko viņš aizmet? Tas vēl Večkin gājiens šitas bija, ja? Jā, jo garāks, jo vieglāk tenī bortā ir ievilkt. Karsumu vajag izvilkt, tas uzreiz to viņi iedos. Kovics viņi izvilkt. Jā, jā, bet vispār viņš šitādas taisīja, ja? Nu, Mārči garām nebraukā. bet gan jau viņš... es tev pateikšu, bet NHL... Nu, viņi visi NHL spēlētāji, viņi garām nebraukā, uz prakatiem tas saucā. Baliņu izmet ārā, jā, cik es saprotu. Viskārtībā galdu tur nesaprot. Nu, nē, nu. Viskārtībā tas nu, satraukts izskatās. Tas satrauktām acīm. Jā. Nu, labi, ka tur ir vismaz. Ā, viņš varēja nākt apakaļ. Ā, viņš tā kā nu, vajag labi uztrāpīja, ne? Jā, operators zina, tur ar slidām vēl noķert. Galvu noķert. Šitais baigais kadrs ir. Jā, viedēl divu minūtu. Tas bija man... Ā, Baliņi izliec ārā, un musējs bija noteikti izkāps, un sanāca seši cilvēki. Un tāpēc iedēl divī. Zin kā, tas arī, tas izliec, nu, Mauns ir tas, kas izkāp ārā. Skaidrs, ka Baliņi liekas, viņš taču nevar negadīgu uz soliņu. Zin kā, viņš jau vieglā šoka stāvoklī. Blin, vairākums. Un ko, Maninens, jā, hetrik ielik vakardien Slovākiem. Šodien tas no nepatīk jau. Šodien viņš neiemetīs. Too many players. Kas tas ir par sodu vispār? Eku, Maninens, kas tas par Pakarinens, jā, 81. Un Lehtonens augšā stāv, jā. Viņš tam baigais metiens ir. Tam ceturtēm? Viņš ir fantastisks metiens. Viņam baigais. Nē, tagad, zin kā. Viņš aizbrauc uz skā, viņš no Nešvils, viņš no Jokerita uz Nešvila aizlēd. Un šitais tev, no Roma viņi nopirka, viņš tagad skā ir uz cik gadiem tur. Lehtonens, jā? Jā, viņi nopirka tiesības, man pa kluso pateica, 700 tūkstoši eiro. Pa viņi samaksāja Jokerita. Nu, bet tas arī nav godīgi tādā ziņā, ka nē, nu, kaut kā pār klubu visu tev... pārpērk. Jopci. Vai ka Krastenbergs izmet malacis. Malači.
Nu ko, 50 sekundes jānoturās. Obligāti. Ārprāts, ko viņi te redzot šitajā momentā, skaties, ot viņš lec ārā, nu bukīs. Kājas, tu sēdi uz bortu, tev kājas, ja karājās. Viņš jau domā, ka viņš neliks ārā. Tu esi sestais. Jā, bet redz, bet viņš... Bet tad, domāju, ir... reku, tagad jādomā mums ir, redzi? Meklē diagonāli, reku šitam te, o. Vēl kārā. Tu saki viņu uz Lektonenu, vilks ārā, ā, nav jau tagad viņu vairāk. Nav. Viņā tur tad divi sastāvis skatos, vispār. Nē, nu visās komandās ir divi. Kemi Lainens stāv uz metiem. Tas, kas goli iesit, redzi? Viņš stāv uz zilās augšā tā. Mūsu ei labi aizsargājās, tev teikšu. Ļoti labi. Stāv, ka nekas neiet cauri maločiķi. Reku mainīsies vietām. Oi, neizmē. Paši izgāja ārā. Altonens, Mika Altonens no Viķeļs. Reku Altonens arī pat tā. Nu ko, tagad jānoturās līdz? Es vienu. Nu zini, akal spēle bišķiņa aizķērus. Pagai 55. Oktamā laikam, ja, tas, kas Jaroslavļā bija gada apakaļ. Jā, reku 55. Oktamā, jā, laikam. Labs aizsargs, baigi labais aizsargs. Es apbrīnāju, ka Somijam tik Antil, ļoti labi... Antilam varēja tātis... tagad divīti dot. Antilam bija tagad divīts jādot. Nedos, to, ka batonam reku mugurā iegrūt. Nedos tev pret Latviju. Opa, virsū skrien. Jā, nu baigā mīt, nu tāda ziņa, es teikšu tāda grūta spēle. Jā, Ohtamā 55. Gols. Jopci karāda. Riku šeit pa kājām trāpīja man tā liek. Nu tā viņiem veicās visiem tiem stiprajiem. Visiem tiem, Hietanens met. Visiem tiem stiprajiem veicās parasti. Kaut kur Riku šeit bija. Kamarovs. Kamarovam, ja? Nu tie tur arī zin, tas Kamarovs bija krieviem. Kamarovs abos golos piedalījā. Tur... Es ko pieredzējuši spēlētāju. Viņš vārdu priekšā spēlē, viņi tur studēni koku nenodzīs nos, zinu, no vārdu priekšā. Reku, skaties, reku iemet, nekā tāda, it kā reku, skaties, Hietanens reku, un reku laiši pa zemīt, jā, pielikt, nu, reku, Kamarovs no gaisa pielikt, nu, redzi, met, un reku, Kamarovs pielikt. Nu, šitādi neņemās. Šitādi neņemās. Redzi? Opā, un aizgāju uz augšu uzreiz. Opā. Nu ko, tagad būs jāņem vārdsargs nost beigās, jā? Mm. Bet, šitā, bet šitādas, godīgi sakot, nu, šitādas te, nu, pielabošanas, tur jau arī jābūt baigam, nu, kā var pateikt, gan kļūšku pielikt, gan tā, nu, tur jābūt baigam ņukam. Nu, viņi to dara treniņos, un musējie tagad to dara, zin kā, nu, ir... Tagad ar to strādā, zini, agrāk tas likās, ka netīšām, tagad nav, ar to strādā. Nu, tāpēc, kad arī visi rikošēti goli, pēc būtības. Nē, nu tagad viss. Kādreiz jau bija skatījās, tagad, tur desmit, jā, tagad desmit jau, minūtes lūrēja. Kas... Tagad jau viss ir, saprot, gudri spēliet, visu uz vārtiem cenšās laist. Viss jālaiž uz vārtiem. Tur trāpīs kādam pa dibenu, trāpīs kādam pa kājām. Bet, zini, kas interesanti, interesanti tas. Nu! O, nu! Opa! Prāts! Pār vārtiem. Viņš pārmet pāri, ja? Jā. Bet labi, nu moments bija 100%. Uz nē, ar to labi novāc. Nu jā, bet te bija vārti tukši bija. Viņš būtu trāpējis pa augšu, viss bija. Tur vārtsargs nebija. Tur jābūt aizsargam bija. Jā, nu, nu ko, pieklājīgi, pieklājīgi. Bet bija vairākums gols vai nebija vairākumā? Skaitījies vairākums vai nebija? Nē, nē, nebija jau. Nebija, jā. Paspēja. Ah.
Divu pieklājīgu zaudējumu pagaidām. Pašlaik vēl nav zaudējumu. Nē, nu es saku divu pagaidām. Pašlaik, jā. Pagaidām divu pieklājīgu. Repīni ceļš to ieliks. Davai, kaļuņa. Man liekas, šitā ir Somas spēle noturēt to rezultātu. Jā. Viņiem tā ir asinīs. Vakar zvanīja, Jelisejs man zvanīja pēc spēles, teica, ka kaut kāds zviedri klubs interesējoties. Arī pa viņu? Jā. Es saku, nu, ja interesējās. Bet viņiem tā garais čempionāts, viņiem tur iet... Viņiem līdz 15. februārim var pieteikt. Šveicē nē, bet viņiem pēc tam iet garais. Cik uz aprīlim, maijam, kā viņiem iet līdz čempionātam? No... Jo viņam tagad būs aiztur olimpiskās spēlēs tomēr. Un Komarovam iekskaitīt goli. Vai kopā? Nu, pastīsimies. Bet no, pielikt, tā ir klasa. Pielikt. No gaisā tik smuki. Op, un pielik. Un no, ar nūjas kāt, redzi? Pacies, nu, priecājās. Nabag Latviju vinēja, ko viņi tur priecājās. No. Nu, ko, Mikam kaut kas jāizdara. Nu, viņš arī vēl reikli apsties. Nu, pasies, kāds moments. Redzi, op. Nu, paskaties. Nu, jāmet iekšā, pēc būtības. Guņš. Nu, tas ir nu, tādam vecim, kā viņam jāmet tāds iekšā. Tukšu vārtu, nu, kas... Te ir tā koncentrācija, man liekas, kas ir ļoti būtiska, ja? Nu, viss, zin, kvadrātmetrā viss to izdarīt tā, ja viņam rokas ir zelta. Ir, ir, bet, nu, šorīdz vajadzēja golu mums. Vajadzēja... Rokas zelta galva vēl vietā nolikt, staremontēt, un te jau normāli būs. Jā, nu ko, gaidījām un vēl nesagaidām. Tā ir 3.29. Bet nu čaļ malači, es to teikšu tā, nu, ko tu gaidi no Slovākijas spēles? Nu, tu Slovāku redzēji? Man... Nu tād, es to saku skrien. Skrien kā traki bez galvas. Zini, krievis tas saucās sadņik bez galvas. Labi, bet... Es domāju, ka ja Latvijas izlases gudru nospēlēs, nu, tā disciplinēt, nu, tad es domāju, problēma nebūs apspēlēt. Ja mums ir labi un droši nospēlēs viss savās vietās, jo Slovāki, viņi tādi... Kā, viņi divās spēlēs 10 gols jau ielaiduši. Mm-hmm. Pirmā gadām tur vārdsargu nav. Nu jā, normāli. Tas ir, es domāju, to vajag tā izmantot. Tā ir problēma, jā, tā ir problēma, jo tas vārdsargs, kas Ribars, tas, kas no Minskas ir, nu viņš Minskā pat nav pirmais numurs. Es žēl to golu ielaidu. Varētu kad ļuk ielaist. Ķēniņš arī nav vārdu galīgo teicis. Šitais labi viemetiens vinnē Bjorniens. No Jokerīta. Viņš spēlē šitajā redzi. Mm-hmm. Vinnē, jākal, jā? Jā, mēs daudz vin... Viņš vinnē, viņš šitajā tevi nu? Jokerītā. Viņš no Somijas čempionāta viņu pagājuši gadu paņēma. Viņš baig daudz. Viņš baig, baig lielais procents iemetienu vinnē tur. Mēnu lēnēns, tas no Jokerīta arī. Nu ko, minūte 50. Izskatās, zin kā, divi varē. O, atceks tu. Ai, kad ne... Ka man nepatīk, kad mēs nevaram caur tiem aizsargiem, nu tā, to ripu iegādāt, lai viņi izmaz uzmest uz to vārdu pusi. Lai būtu kaut kāda. Nu ko, mēs ar aizrautību skatāmies, minūte 20 kapēkām, jā. Un... Tas bija pārbērtiens, ja?
Žēl, žēl. Nu ko, kāds saucais atlikums no šīs spēles, Guņš? Nu, vairāk pozitīvu nekā negatīvu. Negatīvu gandrīz nav, Maliņš labi spēlē. Diezgan disciplinēti un disciplinēti saliedē. Nu, vismaz katrā ziņā viņi nav komanda, kur viegli piesistē. Tā uzvara pēc Slovākiju būtu ļoti nepieciešama. Nu, psiholoģiski, jā. Jo, principā, lai viņi tie punkti sajūt. Pēc tam tur var... Gols 3-1 Antilu, ja man tā liek. Nu, te Antils vieta tā tieši. Nu, viss, jā. Nu, es domāju, Vācāk neņems nos. Viņš ielīgs baigot. Vācāk ņems nos. No... Ja, tagad a, tur attiecība arī svarīga? Nu, kāda? Nē, ja tur būs, zin kā, vienādi punktu skaits, ja tev būs slikta attiecība, tu... Tā nu, vieta būs augstāk vai zemāk. Bjornins vairāk es šo tiemetienu vinnē. Skaties, redzi, čik? Nu, bet arī. Skaties. Opa uzreiz, nu, no turienes. Tur vidējais nozaudēja, vidējais pazaudēja to. Jā, nu, Soma... Ko tev iemetiens? Kurš prasīs? Ko, noteikti vārdsargam... Vārdsargam šo te, lai iet video skatīties. Traucēšana, jā. O, tagad tāda noteikuma, es zinu, ka mainās pēc NKL visi, jā. Nu, ja nebūs, tad divīti iedos. Divu minūtes, nu jā, bet te jau nav kāds, neko jau var. Man jeb divu minūšu līdz beigām nav, es nezinu, kā te. A, ko viņi skatīsies? Kādas maskas? Nu, kā... bija šitā te video skatīsies. Viņš rādīja šitā te. Nu, ka maisīja vārdsargā. Ņems Harst nostāvē tā vārdsargā. Nu, nebija tur nekā skaties. Redzi? O, par iemauts. Pa... Nē, nu labi, viņš iemauts Sibuļam pa nūri. Redzi? Nu, bet redzi, bet tur var viss kas būt. Pasties. Nē, es domāju, ka tur vēl var pastrīdēties. Viņš vārdsargam iesit, izskatās. Nu, skatīsimies, kas te būs. Nē, nē, nē. Bet, ja pa... Man likās, ka viņam trāpīja... Tā vai tā, ka viņam trāpīja... Nav ieskaitījis gol. Redzē, nav tur nekā. Ja? Ja tu trāpi arī par šito? Šitie tas... Tas jau nebija ar vārdsargu saskars. Viņš jau nesita pa vārdsargu. Nē, nē, man likās, ka viņš trāpīja viņam pa to ķepu. Nu kā, Antil met, un tas... Nu jā, bet man likās, ka trāpīja pa to ķepu. Nu, nē, nu. Tā vai tā ņems nostuņā. Nu, bet es tagad jau divu minūtu. Pēc kārbarē redzēt, nav, ka... Es nezinu noteikums, kāda ir divu minūtu. Nu, rauj nos kāds starpīgi. Nē, nav divīši, jā, ja? Nedod divīti. Man tā liekas, Bjornenam golu ieskaitīs to viņu. Man tā liekas, viņam trāpīja. Tas ir tas jautājums. Nu, vai... No divīt neiedāv. Nu, es tev saku, divīt iedāv. Latvijai nu, es... mazākumu. Tad jau nav jāiekt zaudēt tos vārds. Patrenēs mazākumu treni tagad, ja? Nu, pēdējo minūti. Šitie jau neies. Neies, šitie mīcīt. Ripu sāks turēt. Redzu, ja visi. Apieši, ka viņa vajag, viņa nav ko. Vārds arī ņemt nekādi jēg nav. Nā, ko tu noņemsi? Tu jau tagad neko nevar noņemt. Redzu, viņa pat neiet uz vārdiem. Kaut kur jau būs 100% metīs. Da nemetīs viņu, tu redzēsi, turēs riplītes pēdējiem. Nu, gudras komandas, tu maz neredzi, neuzbruk speciāli. A kāpēc? Nu, pasties, uzbruk. Jā, nu žēl, skaidrs, apsveicam Somijas izlas ar tādu... Kad tā vai tā, Latvijas izlas labi nospēlē. Lā, un labi. Mums ir galvenais jau bija jau pirms turnīra. Galvenais pretinieks bija Slovākija. Tagad mēs gaidīsim parīt spēlēs no rīta 6:00. Latvijas Slovākija, un tad izšķirsies... Parīt spēlēt svētdien, ja? Parīt, jā. Un tad izšķirsies vēl pēc dienas, ar ko tad Latvija
Nu, kur komanda būs pēc reitingu un kur komanda spēlēs play-off? Jā, tas būs pats interesantākais, es domāju. Ar Ķīnu mēs taču netiksim, bet skaidrs ir viens, ka ja mēs uzvaram, tad mums ir šanss tikt nu, pie kaut kāda tāda, bet ja ne, tad viena no lielajiem dūžiem atkal būs pretī. Ja? Tā kā viss izšķirsies piekdien, 6:00 no rīta, tā kā visi tie hokeji. Svētdien. Apspēlēsim Slovāku. Jā, un tad jau skatīsimies, kas kur notiek. Un gaidīsim vēl vienreiz uz Slovākiju, lai tiktu. O, tas gan būtu. Teorētiski tas ir iespējams. Jā, tas tāds interesants variants. Tagad vēl iesis Somi. Negribu viņu neko iemest vairāk. Reku muļķi laižu. Jā, viņi varētu vārdsāk noņemt Somi. Paeksperimentēt. Nu, viņš neuzbruks. Da neies, viņš mums neko atdod mierīgi. Pasties, nu. Tā tīri Jančka. Priekš, jā. Čomam iedod. Metien, zinu, lai atcit. Nu ko, 1-3. Paldies Latvijas izlasē par ļoti labu spēli, bet čempionāts tikai sācies. Jā. Tā kā, viņš turēsim īkšķis uz Slovākiem un tad jau... Iedarsim ūdeni. Jā. Ka, ja 15. Latvijas izlases spēlēs kaut kur, tā kā šodien pēdējo spēli savā, tad arī došiņ mēs tiksimies 8. Finālā arī šeit, Watching Party. Ja tas būs agri no rīta, tad Rihards soc tīklos izsludinās, kāda būs tālākā rīcība. Nu ko, Olimpiāda vienreiz 4 gados, tā tā nav nekāda. Pēc tam 4, pēc 4 gadiem atkal tiksimies. Jā, šitenī Turinā, tad jau būs normālais laikos viss, tas jau nav vairāk. Tā kā. Nu ko, Gunter, paldies, ka atnāci. Paldies, ka uzreiz. Veiksmi tev komplektēšanā, jautājumi ir ļoti daudz, tu uzgandrīz visiem atbildēji. Jā, neatbildē tikai, kas Radulovu visu naudu zaudēja bankā. Radulovu? Jā. Biznesā ielika. Biznesā ielika, bet tas Amerikā ir normāli. Tā kā paklausīsimies, ko teiks Sorokins. Un paldies skatītāji, ka esat kopā mums. Jo gan Olimpiāda vēl turpinās, gan arī hokeja turnīrs turpinās. Un NBA ir karsts tagad, tā kā sekojiet mums līdzi un tiekamies.